Mīļie draugi, mēs tātad turpinām mūsu tēmu par pašapziņu, par to, ko tas nozīmē un ko ar to visu var iesākt. Un tā mazlietiņa atkārtojot, ja tā var teikt, vai pasvītrojot to, ko mēs runājām vakar, es burtiski dažas lietas gribu izcelt vēlreiz. Proti, es pieminēju to, ka ar šo vārdu pašapziņa, mēs īstenībā varam saprast ļoti daudzas un dažādas lietas, un droši vien pat varētu sacīt, ka katrs cilvēks šo vārdu dzird mazliet savādāk, atkarībā no tā, kas mums mūsu dzīvē šai sakarībā ir svarīgi. Un es piedāvāju kā tādu lielu kopsavilkumu tam visam, mēģināt formulēt to tā, ka mūsu pašapziņa ir mūsu spriedums, pašiem par sevi. Un lieki piebilst, ka no šī mūsu sprieduma par sevi ir ļoti daudz, kas mūsu dzīvē atkarīgs. Tas varbūt ir pats svarīgākais spriedums un lēmums, kādu vien mēs savā dzīvē pieņemam. Proti jautājums, kas es esmu un kā man vajadzētu pret mani pašu attiekties. Un tas, ko es mēģināju vēl pateikt vakar, un šodien es pie tā daudz vairs nekavēšos, bet gribu to pasvītrot, ka tieši jautājums par mūsu izjūtu vai spriedumu par sevi bieži vien ir lielākais šķērslis tam, lai mēs savā dzīvē gūtu, nu, varētu teikt, panākumus vai veiksmi vai tādu apmierinātību iegūtu ar savu dzīvi. Un tas iemesls, kādēļ mēs ļoti daudz ko savā dzīvē nesasniedzam un neizdaram un mums it kā neveicās, viens no galvenajiem iemesliem ir, ka kaut kas no tā, ko mēs gribam savā dzīvē sasniegt, atrodas ārpus mūsu pārliecības par to, kas mēs esam un kas mums šajā dzīvē pienākās. Un es došu tikai dažus piemērus. Piemēram, vienas no vislielākajām briesmām mīlestībai ir cilvēkā mītošas slepenas bailes, ka es patiesībā neesmu mīlestības vērts un neesmu mīlams. Un tas ir ļoti paradoksāli, pirmā brīdī tas ir gandrīz neticami, bet jo vairāk cilvēks ilgojas pēc mīlestības un no vienas puses vienlaikus jūtās, ka viņš nav īsti šīs mīlestības vērts, jo viņam grūtāk ir šo mīlestību piedzīvot, saprast un viņai atvērties. Vai piemēram vienas no lielākajām briesmām tam, lai mēs būtu laimīgi, ir mūsu slepeni mītoša pārliecība, ka mēs neesam pelnījuši justies labi, ka mēs nedrīkstam tā vienkārši lietas palaist vaļā, ka laime nav domāta mums, jo mēs neesam cienīgi. Un es nerunāju par to, ka tas atrodas pašā virspusē, ka mēs tiešām objektīvi katru rītu pamostamies un sakam sev šos vārdus, bet es runāju par to iekšējo dziļo pārliecību, kas dažkārt cilvēkā mājo un visu saindē. Par to mēs runājām vakar. Un vēl es pavisam īsi gribu pieminēt, ka es sacīju, ka ar šo vārdu pašapziņa mēs mūsu sarunā sapratīsim trīs lietas. Tas nozīmē, ka katram cilvēkam ir nepieciešams spēt sevi vispār apzināties un saprast, kas es esmu. Pašapziņa kā sevis apzināšanās, kā savu iekšējo procesu saprašanu. Un līdzātam divas citas lietas, proti pārliecība par sevi vai paļāvība uz sevi. Paļāvība tādā nozīmē, ka es spēšu adekvāti domāt, rīkoties un darboties savā dzīvē un sasniegt savus mērķus. Un trešā lieta – manas vērtības vai vērtīguma sajūta. Jo es varu būt diezgan pārliecināts, ka es varu sasniegt mērķus, bet ja man nebūs tā sajūta, ka es esmu pietiekami vērtīgs, tad attiecīgi man būs diezgan grūti saprast, kāpēc, lai es censtos un ko man īstenībā vajadzētu censties. Par to visu mēs runājām vakar, mēs arī pieminējām dažas citas tēmas, kas saistās tieši ar mūsu kristīgo ticību, un pie tām varbūt es vēl kaut kādā brīdī nonākšu arī šodien atpakaļ, bet es solīju, ka šovakar mēs apstāsimies pie tēmas par to, kā pašapziņa veidojas un kas tai traucē. Jo savukārt piekdien tad mēs vēlamies jautāt,
ko mēs varētu darīt, vai kas varētu būt apmēram vismaz tie virzieni, kuros mēs varētu domāt, lai šo savu iekšējo vērtējumu mainītu un uzlabotu. Bet pirms mēs gribam kaut ko mainīt un uzlabot, mums ir jāsaprot, ar ko mēs darbojamies. Un vēl pēdējā atsauce uz vakardienu, mēs runājām par to, kas starp citu priekš manis ir viena ļoti svarīga formula. Mēs runājam par to, ka mūsu izpratne par sevi, mūsu reputācija, mūsu pašu acīs, ja, mūsu spriedums par sevi, viņš veidojas no divām komponentēm. No tā, kas ir mūsu pagātnē un saistās ar mūsu vēsturi, ar mūsu audzināšanu, ar mūsu ģimeni, no kuras mēs nākam, un to mēs runāsim daudz un dikti šodien. Un mūsu vērtējums par sevi ir atkarīgs no mūsu ticības, proti no kādas iekšējas pārliecības vai ticības attiecībā par to, kurp tad es eju un kas no manis var izveidoties. Vai, nu, ja mēs vēl precīzāk izsakamies kristīgā valodā, kas ir tas, kurp Dievs mani ved un mani vad. Un es gribētu ļoti uzsvērt, draugi. Ka tas, ko es šovakar stāstīšu, būs vairāk vai mazāk saistīts ar to pagātni. Un tad vienā brīdī, kad mēs to visu klausamies, mūs var pārņemt tāds diezgan liels depresijas un izmisuma vilnis, labi saprotot, ka tas, kas ir noticis ar mani līdz šim, jau nav maināms, un jo vairāk es to sāku saprast, jo lielāks man ir izmisums par to, ka šķiet tas viss mani nosaka un mani veido uz mūžīgiem laikiem. Un tāpēc es gribētu, ka jūs vienmēr paturat prātā to, ko mēs vakar runājām, ka lai kādi būtu mūsu tīkli, lai cik tie būtu saplīsuši, tanī brīdī, kad Jēzus iet garām un saka, nāc man līdz, viņš dod mums tādu nākotni, kuru mēs nevaram izsecināt no tā, kas ir bijis mūsu pagātnē. Un tas ir, kas ir ticības spēks, kā mēs runājam. Es vienkārši gribētu, ka jūs to paturat prātā, klausoties to, ko es tagad sacīšu, jo citādāk mēs pārāk iegrimstam tajās pagātnes faktoros un mums sāk likties, kad bilde ir pavisam melna. Bet par to, kā pašapziņa veidojas, var runāt no ļoti dažādiem aspektiem. It kā par to tēmu ir ļoti daudz pētījumu, dažādas kvalitātes, dažādi līmeņi. Tā ir tāda ļoti populāra lieta. Ir sevišķi Amerikā un Rietumos, kur, teiksim, pašapziņa tiek uzskatīta par vienu ārkārtīgi svarīgu cilvēku īpašību. It kā par to ir daudz rakstīts, bet es teikšu godīgi, diezgan maz tur ir tādu labu un sakarīgu lietu, kas man pašam liktos ļoti uzrunājošs un ļoti spēcīgs. Bet, protams, mums ir vērts par to domāt, tāpēc, ka, ja mēs nezinām, no kurienes mēs nākam, mēs daudz ko nesaprotam no tiem automātiskajiem mehānismiem, kas mūsos notiek. Un tāpēc tas, ko es gribu šovakar likt jūsu priekšā, būs viens tāds skatījums uz cilvēku tapšanu un uz mūsu dzīvi, kuru es garām ejot pieminēju jau vakar, bet es gribu mazliet viņu atvainoties uzreiz, pirmkārt, daži no jums būs dzirdējuši kaut ko no tā, jo es esmu vienā citā kontekstā par to jau runājis. Tas ir viens, bet otrs, es gribu mazliet viņu atvainoties, ka tas, ko es jums šodien stāstīšu, būs nu, tāda populārā psiholoģija, varētu teikt tā. Tas nebūs ļoti nu, akadēmiski, smalki izstrādāts kaut kāds traktāts par tēmu, kā mēs veidojam savu izpratni par sevi, bet es aizņemšos no viena autora, kas man ir diezgan mīļš, ir sevišķi viņa sekotāji, man ir diezgan likušies interesanti, un mīļš man viņš ir viena iemesla dēļ, ka viņš veido tādu interesantu tiltu, starp klasisko psihoanalīzi, kas pieeja cilvēkam ārkārtīgi, nu, bioloģiski un akcentējot mūsu instinktīvos procesus un pieeja cilvēkam kā tādai būtnei, kur visu nosaka viņa kaut kādi ārēji apstākļi un dotumi un maz tur ir vietas mūsu lēmumiem. Un tā saucamajiem humanistiem psiholoģijā, kuri liek ļoti lielu akcentu uz to, ka cilvēkam pašam ir jāizdara izvēles, ka viņam ir iespēja pieņemt lēmumus un lai no kurienes tu būtu nācis, tu turpmāk vienalga vari dzīvot pilnvērtīgu dzīvi. Un šis cilvēks jums vārdu pēc no manām lekcijām ir diezgan labi zināms, un tas ir Ēriks Bērns. Ēriks Bērns, kurš tātad priekš manis ir viens autors, kuru ir vērts pārlasīt, un kura darba turpinātāju darbus arī ir vērts pārlasīt šatad.
Viņa īstā popularitāte šķiet ir norietējusi. Vienu brīdi viņš bija ļoti populārs, un tad ar viņu notika viena ļoti nelāga lieta, kā tas mēdz būt. Proti, viņa darbus sāka un viņa koncepcijas sāka ļoti ātri tiražēt visādi pakaļdarinātāji, kuri rakstīja šīs populārās grāmatiņas, un ļoti daudz ko no tā, ko Ēriks Berns bija rakstījis, novienkāršoja. Kā rezultātā, pēc tam tas novienkāršotais materiāls izskatījās daudziem pārāk vienkāršs, pārāk primitīvs. Un līdz ar to tā viņa popularitāte uzlidoja ļoti augstu. Pirmajā brīdī un pēc tam atkal strauji ir kritusies. Bet es uzskatu, ka viņa oriģinālās idejas ir ļoti interesantas. Es viņu pieminēju vakar un vienā teikumā sacīdams to, ka katrs no mums mēs līdz 4 gadu vecumam, nu tas ir bērns, protams, ja, tur varētu prasīt pierādījumus un traktātus un zinātniskas analīzes, un, protams, būtu problēmas to visu pierādīt. Bet viņš saka apmēram, līdz 4 gadu vecumam katrs cilvēks izveido savas dzīves scenāriju, katrs bērns izveido savas dzīves scenāriju, kuru viņš atlikušajā mūža laikā lielās līnijās realizē. Izņemot, es uzreiz piebildīšu no savas puses, ja viņš kādā brīdī sāk apzināties, ka viņš realizē kādu gatavu scenāriju un mēģina šo scenāriju pārspēt, mēģina saprast, ka es varētu rīkoties savādāk nekā šis scenārijs man saka priekšā. Bernam ļoti patika lietot tādus ikdienas vārdus, ikdienas cilvēkam saprotamus vārdus, lai aprakstītu psiholoģijas procesus, ka pēc tāpēc viņš teica, ļoti svarīgi, ka cilvēks apzinās un izprot to, kas viņā notiek. Viņš teica, viņam nepatīk viss tā ļoti sarežģītā valoda, kurā bieži vien ļoti vienkāršas lietas tiek izteiktas, ja, lai izklausītos, ka viņas ir akadēmiski nenormāli svarīgas. Bet viņš teica, ir ļoti svarīgi, ka cilvēkiem var izskaidrot tā, ka viņi var saprast. Un kas ir scenārijs? Jūs zināt, scenārijs ir luga, kur ir jau gatavas ierādītas lomas, un tev ir jau bieži vien gatavi vārdi sagatavoti, kurus tu vienkārši norunā vajadzīgajās intonācijās un veidojas izrāde, kura šķiet nenormāli īsta, jo tu skaties un tu dzīvo līdzi un tur ir milzīgas kaislības, bet tu tikai ar kādu vienu citu prāta daļu saproti, ka īstenībā tas, kas tur uz skatuves notiek, nav nekas īsts šī vārda tādā tiešajā nozīmē, bet patiesību sakot, tu vēro kaut ko, kas ir uzrakstīts jau iepriekš un sagatavots jau iepriekš gatavā veidā. Nu, lūk, līdz 4 gadu vecumam cilvēks uzraksta scenāriju, tā saka bērns, un pēc tam viņš viņu attīsta. Un es gribētu šovakar veltīt kādu brītiņu jūsu uzmanības, lai mazlietiņu paskaidrotu jums tuvāk, ko viņš ar to domā, un vēlreiz teikšu, tās būs it kā vienkāršas schēmas, un tai pašā laikā es uzskatu, ka viņas mums var palīdzēt mazliet labāk sevi saprast. Proti, kas ir scenārijs vēlreiz? Scenārijs nozīmē, tā ir traka lieta, ka tu apzinies, ka bērns kaut ko tādu saka. Viņš saka apmēram tā. Scenārijs nozīmē, ka bērnam, tik līdzvāt sakot, viņš ir, nu, 4 gadi, kas tas ir? Tas ir, viņš ir sācis tā pa īstam runāt, viņš ir sācis tā pa īstam, teiksim, spēt vispār pasaulē kaut kā domāt un vārdiski kaut ko formulēt. Scenārijs nozīmē, ka bērns uzraksta, ne jau uz papīra, bet savā sirdī, tādu lielu pārskatu par to, kas viņš ir un ko viņš šajā pasaulē darīs. Un bērns ļoti uzsver, ka šim scenārijam ir sākums, vidus un arī beigas. Tā ideja tāda, ka jau šajā ļoti agrīnajā vecumā bērnam rodas pirmā izjūta par to, kas ir mana dzīve, kā viņa varētu attīstīties un pie kā viņa varētu novest. Un tas ir tas trakākais, ka īstenībā tev ir gatavs jau arī tas beigu scenārijs. Tās beigas jau tev ir jau prātā diezgan skaidrs. Es nerunāju par to, draugi. Ka, ja tu pajautātu tam bērnam, kāds ir tavs dzīves scenārijs, ka viņš tad teiktu, zini, tāds. Ja? Skaidrs, ka tas ir citā līmenī, bet ideja tāda, ka man ir izveidojusies izjūta par to, kas es esmu un kur es nokļūšu.
Un lai mēs tiktu pie šī dzīves scenārija, man jāpaskaidro vēl viena lieta, ka šī scenārija pamatā ir tas, ko bērns nosauc par dzīves pozīciju, ļoti primitīva lieta, bet, mīļie draugi, vēl ar vienu ārkārtīgi aktuāli. Un dzīves pozīcija bērnam nozīmē to, viņš saka, ka tad, kad bērns saskarās ar apkārt esošajiem cilvēkiem, ar pasauli, ar vidi, kurā viņš ir piedzimis un tiek audzināts, viņš nemitīgi izdara spriedumus par sevi, kas esmu es un kāds esmu es, un par šo pasauli sev apkārt, par cilvēkiem, kas ir mums apkārt. Un viņš saka, jums jāiedomājās, ka cilvēka prātā ir tā kā tādi četri kvadrātiņi vai tādas četras koordinātas sistēmas, tādas laukumi. Un kāpēc viņi ir četri? Tāpēc, ka, un tūlīt jūs atpazīsiet vienu no bērna vulgarizācijām, kas ir bijusi varbūt pat slavenāka par viņa paša darbiem. Tas ir tāpēc, viņš saka, ka šie četri kvadrāti apzīmē četras iespējamās dzīves pozīcijas, kurus viņš aprakstīja ar šiem te angliskajiem apzīmējumiem un vārdiem. Proti, iedomājieties, ka katrs no šiem kvadrātiem apzīmē jautājumu par to, ko es domāju par sevi, tātad angliski I, kas esmu es, un ko es domāju par pasauli ap mani. Tātad angliski you. Un šie četri kvadranti veido ļoti vienkāršu lietu. Tas, ko viņš teica, I am okay and you are okay. Tātad es esmu okay, es esmu kārtībā, es esmu labs. Un tu esi kārtībā vai pasauli ir kārtībā? Pretstats tam, protams, ir, ka es I'm not okay un tu arī neesi okay, tātad pasaule arī ir slikta. Un pa vidam ir šie te pārējais varianti, ka es esmu kārtībā, bet pasaule ir slikta, vai atkal otrādi ar mani kaut kas nav labi un ar pasauli tomēr viss ir kārtībā par spīti visam. Jūs zināt, I'm okay, you are okay bija viena no grāmatām, kas izmantoja bērns šīs te koncepcijas. Un ir pazīstam, un daudziem latviešiem tas izraisa mazliet drebuli, vai ne, šie te apzīmējumi. Bet, ko viņš gribēja ar to lietu pateikt, ir ļoti svarīga lieta. Viņš saka tā, ka tad, kad bērns, vēl es teikšu, saskarās ar apkārtējo vidi, ar cilvēkiem, kas ir viņam apkārt, viņš izdara spriedumu par to, vai tā vide, kurā es esmu, un tie cilvēki man apkārt, ir tādi, kuriem es varu uzticēties. Ar kuriem es varu saprast, ko viņi grib no manis. Un es varu saprast, ko man vajadzētu darīt, lai ar viņiem varētu dzīvot kopā un būt laimīgs. Jeb, mana sajūta ir, ka es dzīvoju vidē un pasaulē, kura ir nesaprotama, jo tur nav iespējams atrast tiešu saiknes ar to, kā es uzvedos un kādas ir tās reakcijas cilvēkiem, kas ir man apkārt, vai vidē, kas ir man apkārt. Un tieši tāpat, skatoties uz to, kā pret mani attiecās, bērns izdara spriedumu par sevi. Es speciāli saglabāju šo anglisko OK, tāpēc, ka, ja jūs paļaujaties uz savu dabisko valodas izjūtu, jūs zināt, ka OK nenozīmē, ka viss ir brīnišķīgi ļoti, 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 ļoti labi. OK nozīmē to, ka ir OK. Tas nozīmē to, ka ir labi. Tur varētu būt kādas problēmas, tur varētu būt kādas diskusijas, bet ir labi. Nu, tādā principiālā nozīmē lietas ir kārtībā. Tad lūk, mīļie draugi, bērns to salīdzina ļoti interesanti. Viņš saka, tas, kas notiek no pirmās dienas, kad bērns ir šajā pasaulē, nu, mums ir grūti saprast, tur, kurā brīdī tie apziņas līmeņi tur mainās un tā. Viņš saka, iedomājieties, ka bērns, katru reizi, kad viņš piedzīvo to, ko bērns sauc par glāstiem, un viņam atkal ļoti interesants termins, kas ir glāsts, viņam tas nozīmē tā ir tāda mijiedarbība ar otru cilvēku, kā rezultātā es sajūtos, ka es tieku pamanīts. Lai tāda uzmanības pievēršana, tāda situācija, kad kāds pievērš manu uzmanību, ka es jūtos, ka es tieku pamanīts. Ja? Tas var būt visdažādākajā veidā, tas var būt kāds pieskāriens, tā var būt, protams, arī saruna vienalga, kas tas ir.
Viņš saka, ir reizes, kad tu piedzīvo šo pieskārienu. Tu noliec kapēciņu, tu noliec vienu monētu uz kādu no šiem lauciņiem. Proti, kāds ir šis glāsts? Vai viņš ir maigs pret tevi? Vai šis glāsts signalizē, ka ar tevi viss ir kārtībā, jeb nē? Un otrādi, ko šis glāsts signalizē par cilvēkiem, kas ir apkārt? Un mēs liekam šīs te monētiņas. Un tad viņš saka, ka mūsu dzīvē mēdz būt dažādi tie mirkļi, kuros mēs ieņemam sev raksturīgo dzīves pozīciju, kura viņa izpratnē iematricējas mūsos gandrīz uz visu mūžu. Un tie atšķirīgie mirkļi var būt tādi, ka vienkārši kādā brīdī tās monētiņas ir sakrautas tik augstā stabiņā. Nu, ir jau dažādas tās pieredzes, vai ne? Nu, varbūt kādam nelaimējās, un viņam ir gandrīz tikai negatīvas vai tikai pozitīvas, atkal laimējās, nezinu, bet tie stabiņi kraujās, un tad viņš saka, vienā brīdī viņi ir tik augsti, ka viņi sagāžās. Jūs visi zināt šo te dabisko procesu. Viņš saka, un stabiņš var sagāzties divos gadījumos. Vai nu, kad viņā ir sakrauts ļoti, ļoti daudz monētu, tātad ļoti, ļoti daudz kas bērnam liecina, ka tā ir pareizā izpratne par sevi un pasauli, vai arī šajā stabiņā nokļūst, kā viņš saka, kaut kas ļoti liels, ļoti liela monēta. Jūs zināt, jūs sakraujat tur vienu centu monētas un uzliekat virsū divus eiro, un tad tas viss tur sagāžās no tā svara, vai ne, jo... Tā lielā monēta ir ārkārtīgi svarīga. Tieši tāpat viņš saka, tas ir netverami. Dažkārt šo dzīves pozīciju var izveidot viens vienīgs notikums. Kopumā tam bērnam viss ir bijis kārtībā, bet viena situācija kaut kā viņu trāpa tik spēcīgi, ka tā izrādās liktenīga un viņš pieņem lēmumu, ka tas ir, kas ir patiesība. Un pārējais ir bijis šķietenīgi. Vai atkal otrādi, jā, tas notiek no dabiskā veidā, vienkārši uzkrājoties pieredzēju un beigās cilvēkam piekrītot šai pieredzē. Kāpēc es to uzsveru? Tāpēc, ka mums ir ļoti grūti no malas vērojot ģimeni pateikt, kāda būs bērna pozīcija. Mēs varam izdarīt spriedumus, mēs varam, piemēram, nelaimīgi būdami un palikdami mēģināt saprast, nu, kā pareizi audzināt bērnus un kā tagad darīt, lai viņiem būtu pareiza pozīcija. Bet ir viena neliela problēma. Tu nevar nokontrolēt 100% visu un visos laikos. Un tas, ko viņš saka, ir, ka tur, protams, ir likumsakarība, tu vari palielināt varbūtības, bet tu nevari garantēt to. Jo tas ir netverams moments, kurā bērns izdara savu lēmumu. Un tas atkal ļoti interesants bērnas koncepts, viņš saka, tas ir izvēles jautājums. Tātad tā ir miedarbības ar pārējo vidi un manu skaidrojumu par to. Šis lēmums var būt atkarīgs no manām fiziskajām dotībām, no manas nervu sistēmas, no viskaut kā. Es nerunāju par apzinātu izvēli, bet es runāju par to, ka nav Vēlreiz teikšu, nav tiešas korelācijas, nav tiešas neapšaubamas korelācijas starp to, kāda ir tava dzīves apstākļa un kāda ir tava pozīcija. Nu, viens tāds varbūt dramatisks piemērs. Cilvēks var, nezinu, uzaugt bērnu namā, un mums liktos, ka bērnu namas noteikti varētu būt tā vieta, kas provocētu viņu domāt, ka kaut kas ar mani nav labi, jo es esmu atstāts viens pats. Un kaut kā tā vide nav laba, jo īstenībā es nevienu neinteresēju. Bet, iespējams, ka šajā bērnu namā ir viens vienīgs cilvēks, kurš dažos atsevišķos gadījumos ir spējis šim bērnam parādīt patiesu mīlestību un rūpes. Un jūs neticēsiet, bet ar to var būt pietiekami, lai viņš, piemēram, no šīs te galēji negatīvās pozīcijas nonāktu kādā no citām. Ar šo vienu cilvēku. Un atkal otrādi. Tev var būt nosacīta diezgan laba vide, šķiet tur vajadzētu visam būt kārtībā, bet ir viens vai otrs notikums neveiksmīgs un pozīcija ir cita. Tad, ko bērns saka? Mēs izdaram šo lēmumu. Vai ar mani visi kārtībā un vai ar pasauli visi kārtībā. Un tad, kad mēs izdaram šo lēmumu, tas mūsos iematricējas, tas mūsos ierakstās, gandrīz uz visu mūžu. Lai neteiktu, ka vispār uz visu mūžu. Kāpēc ierakstās? Tāpēc, ka es vakar jau to teicu.
Visi tālākie notikumi, kas manā dzīvē nāk, es viņus redzu caur šo prizmu. Un tāpēc tas agrīnais vecums, tāpēc viņš saka, 4 gadi stabili ir jau gatavs. Jo viss, kas nāk tālāk, man iet caur šo prizmu. Un es, man liekas, vakar jau arī to pieminēju, bet atkal vienkārši, lai jums ir skaidrība, viens piemērs, ja? Tā pati kaut kāda laipnība vai mīlestība, ko es piedzīvoju no kāda cilvēka, kas ir man līdzās. Ja man būs sajūta, ka es neesmu labs, un šī sajūta man ir veidojusies no tā, tūlīt mēs par to runāsim vairāk, ka kaut kādos netveramos veidos, un varbūt ļoti brutālos veidos, es nezinu, vecāki man ir signalizējuši to, ka tāds, kāds es esmu traucējošs. Nepietiekami labs. Un man ir tā sajūta, ka es neesmu labs, bet apkārtējie tā kā šķiet ir labi. Tad, piemēram, ja man skolā skolotājs pēc tam, kad es esmu uzrakstījis kādu kontroldarbu vai uzstājies, tur nezinu, tāfeles priekšā, ja viņš man sacīs, Indul, tu darīji labi, tev labi sanāca, tad jūs domājat, ka es to interpretēšu. Ka es darīju labi, ka tas nozīmē, ka es esmu talantīgs un spējīgs cilvēks, kurš var uzstāties un labi pabeigt kontroldarbus. Nē, es interpretēšu, ka es esmu nekam nederīgs cilvēks, bet mana skolotāja vienkārši ir laipna pret mani. Un tāpēc, ka droši vien es esmu galīgi garām visu izdarījis, tāpēc viņai palika man žēl. Un viņa pienāca un teica, Indul, ir jau labi. Tā ir vienkārši viņa laipnība. Ja bērns būs iematricējies šajā matricā, tad pieņemsim 5 un 7 gadu vecumā. Vecāki viņam teiks, cik tev labi sanāk, un viņš sapratīs, ka to viņi saka tāpēc, ka viņi ir vecāki. Jo mans kaimiņu puisis aiz žoga, viņš man saka patiesību, un viņš saka, ka es esmu galīgi garām. Es zinu, ka es neesmu labs. Tātad, ja man slavētā ir citu cilvēku, laipnība. Ja cilvēkam būs sajūta, ka ar mani nav kārtībā kaut kas, un viņam būs sajūta, ka arī pasaulē nav kārtībā, tad viņš interpretēs vēl savādāk to lietu. Tad viņš interpretēs to tā, ka mani, ja kāds mani slavē, jūs saprotat, tas bija piemērs vakar, ja kāds mani slavē, tam tikai viens iemesls, mani grib izmantot. Vai ne? Mani grib paņemt uz āķa. Ja kāds man saka, ka es esmu mīļš, tad tas nenozīmē neko. Tas vienkārši nozīmē, ka kāds tūlīt man nāks un pēc tam paņems. Jo es zinu, ka pārējie melo, un es zinu, ka ar mani kaut kas nav kārtībā. Līdz ar to tu nevar būt taisnība. Ja man teiks, ka es esmu nekam nederīgs, es teikšu, nu redz, nu beidzot es uzzināju patiesību, es jau sen zināju, ka tā tu domā patiesībā. Un stāpēc ļoti daudz cilvēku mēģinās iespēlēt citus sev atbilstošajās pozīcijās un panākt pareizās atbildes. Jo ja tu man saki, ka es tev patīku, tas nozīmē, ka man tev ir jāpiespiež pie sienas, kamēr tu beidzot man pasaki, ka es nepatīku viss, jo tas ir, ko es zinu, kas ir patiesība. Mīļie draugi, traka lieta. Nopietni, traka lieta. Ja reiz šis spriedums izveidojas, mēs pielasam informāciju pie šī sprieduma, Mēs konsekventi neredzam lietas, mums konsekventi liekas, ka tās pozitīvās lietas ir nejaušas un tās sliktās lietas, kas atbilst scenārijiem, vai tas vēl nav scenārijas pozīcija, kas atbilst pozīcijai, tās ir patiesas lietas. Un par to nav zāļu. Jūs saprotat, par to nav zāļu. Jo, piemēram, aizdomas pret citiem cilvēkiem padara mums gandrīz neiespējami viņus tos citus cilvēkus uzklausīt un pieņemt, ka viņi nopietni grib mums kaut ko labu teikt. Lūk, līdz ar to, no šiem ārējiem apstākļiem, no miedarbības cilvēkiem, kas ir viņam apkārt, ar vidi, kurā bērns atrodas, viņš izdara savu iekšējo izvēli, vēlreiz teikšu, tā nav apzināta, bet neapzināta, bet tomēr tā ir, kā lai pasaka, nevis neatkarīga, bet samērā neatkarīga no ārējiem apstākļiem. Viņš izdara šo izvēli par dzīves pozīciju. Un, mīļie draugi, es nezinu, kā tas ir jums, bet
Es šo schēmu ļoti labi varu redzēt pie ļoti daudziem, diemžēl, cilvēkiem. Ļoti izteiktā veidā pie tam. Ļoti izteiktā veidā. Es zinu, ka tā ir redukcija, zinu, ka tas ir vienkāršošana, ka principā viss ir daudz sarežģītāk. Par to nav runa. Lūdzu, būvējam tālāk, sadalam kvadrantus astoņos vēl citos un tā. Bet pamatā tā ir taisnība. Ja cilvēks netic sev vai netic pasaulē, viņu ir ārkārtīgi grūti pārliecināt, ka tas ir savādāk. Un ja viņš tic sev, tad viņam var notikt pietiekam daudz nepatīkamu lietu, un viņš vienalga ticēs sev. Un vienalga ticēs šai pasaulē. Un tas ir vēl trakāk, vai ne? Ja tu tici pasaulē, bet netici sev, tad tādā gadījumā bieži vien tu ļauj sevi daudzas reizes patiešām izmantot. Tāpēc, ka tev liekas, ka visi cilvēki ir patiesi. Kaut gan sen tā nav. Nu, lūk, šī ir pozīcija. Un tad no šīs pozīcijas, saka bērns, samērā ātri cilvēks izveido savu dzīves scenāriju. Un te atkal ir trīs vārdi, no kuriem divi jums būs ļoti labi zināmi. Amerikas kultūrā ir aizgājuši kā ugunsgrēks, un kā jau teicu, tieši tāpēc nogremdējuši pašu Eriku Berni un viņa teorijas. Un proti, viņš teica, ka cilvēks izdara uzrakst scenāriju, kur ir tikai trīs varianti. Briesmīgie vārdi. Jūs zināt, kas tie ir pa vārdiem angļu valodā. Winner, loser un non-winner. Tātad uzvarētājs, zaudētājs un neuzvarētājs. Ļoti interesanti. Un es gribētu paskaidrot, ko tas nozīmē bērnu izpratnē. Viņš saka tā, ka balstoties uz šo te dzīves pozīciju, bērns redz savu dzīvi šajos trīs variantos. Vai nu viņam ir tā sajūta tāda, ka es varu, man sanāk, es esmu kārtībā, un es šajā dzīvē sasniegšu kaut ko. Un es gribētu ļoti uzsvērt, ka tas winner, tas uzvarētājs, populārajā, teiksim, kultūrā ir kļuvis par tādu vulgāru, kā jau teicu, lietu, ja, ka tur biznesmens tur vai ne, tur bagāts cilvēks, tas nu ir tagad tas uzvarētājs, kas visu aptina pirkstu un tā. Nekā tam līdzīgi. Bērni izpratnē uzvarētājs ir cilvēks, kurš vienmēr un visos gadījumos tic tam, ka viņam ir iespēja sasniegt to, ko viņš grib. Ka viņam ir iespēja atrast veidus, kā būt laimīgam šajā pasaulē. Un varbūt, ka viņa mērķis ir, piemēram, kļūt par mūku vientuļnieku. Un ja cilvēks ir kļūst par mūku vientuļnieku, kam nav ne graša pie dvēseles, bet tas ir bijis viņa mērķis un viņš to ir sasniedzis, viņš ir winner, viņš ir uzvarētājs, viņš ir cilvēka tips, kurš mēģina saskatīt iespējas. Un kas ir raksturīgs šim uzvarētāja tipam no bērnas viedokļa? Ir nevis milzīgas caušišanas spējas un nekaunība, kā mēs kādreiz to iedomājamies. Bet tas, kas viņam ir ļoti raksturīgs, ir elastība. Viņš saprot, ka dzīvē mēdz tā gadīties, ka vienas durvis ir ciet. Nu, ja vienas durvis ir ciet, viņš apiet apkārt tām durvīm vai iekāps pa logu vai atradīs citas durvis vai beigās ies citā virzienā. Bet viņš zina, ka viņš grib būt laimīgs. Viņam tas izdosies. Un cilvēks uzrakst šo scenāriju. Es augšu, es būšu, man sanāks. Ko dara zaudētājs? Zaudētājs nebūt nav zaudētājs, tādā nozīmē. Viņš jums, ja jūs saprastu to scenāriju būtību, viņš ir tāds dzīves traģiskais tēls. Un zaudētājs bērnam ir cilvēks, kurš uzskata, ka kaut kas ar parasti. Zaudētājs uzskata, ka kaut kas ar mani nav kārtībā, un tāpēc es esmu atkarīgs no citiem. Un ja tie ārējie apstākļi būs tādi, kādi viņi ir vajadzīgi, tad man iznāks, tad man izdosies. Jūs saprotat, zaudētājs ļoti grib uzvarēt. Viņam arī ir ļoti daudz labu vēlmi, bet viņam ir viena problēma. Viņš šo vēlmi redz atkarīgu no ārējiem apstākļiem. Dažkārt pat no vienas vienīgas lietas. Ja man tā lieta būs, es būšu laimīgs. Ja man tās lietas nebūs, ar mani ir cauri. Tipiskā domāšana šai gadījumā
pie šī scenārija. Un bērns saka, nu velti to akcentēt, draugi, bet tie ārējie dzīves apstākļi ļoti retos gadījumos ir tieši tādi, kādus mēs viņus gribam redzēt. Rezultāts ir ļoti likumsakarīgs. Lūzers gandrīz vienmēr traģiski zaudē. Un zaudē viņš tāpēc, ka es gribēju. Es jau ļoti gribēju. Bet nāca tas liktenīgais moments, un tie mani sākotnējie plāni nepiepildījās. Un līdz ar to tagad ir skaidrs, ka es nekas vairs nebūšu. Ja. Šis ir scenārijs, kur es ļoti gribu uzvarēt, bet es jūtos, ka es esmu atkarīgs no apstākļiem, kas ir ārpus manis. Un visbeidzot tas neuzvarētājs, non-winner. Tas ir scenārijs, ko Eriks Bernes kādā vietā nosauca arī vienkārši par banālo dzīves scenāriju. Un banālais dzīves scenārijs no iepriekšējiem diviem atšķirās ar to, ka šis cilvēks izvēlās turēties malā un būt drošībā. Viņa galvenā prioritāte ir neko īpašu nedarīt, lai tikai nebūtu problēmas. Ja vinners mēģina darīt, un viņam vienmēr ir sajūta, ka es izdarīšu, ja lūzerim ir, viņš mēģina darīt, bet viņam vienmēr ir sajūta, ka ārējie apstākļi ir pret viņu, tad non-vinners sēž malā. Un piedodiet, es nevienu negribu personiski aizskat, bet bērnam ir tas piemērs, vai ne par to, ka ir kāds cilvēks, kurš strādā savā darba vietā visu savu apzinīgo mūžu, aiziet pensijā, viņam pasniedz viņa godīgi nopelnīto māla vāzi, un viņš ar šo māla vāzi aiziet mājās. Viņš ir nodzīvojis vienu banālu dzīvi. Nekādi iebildumi. Tas ir, kas ir viņa scenārijs. Viņa scenārijs ir stāvi malā. Uzmanies, ka tik kaut kas nenotiek. Jo tu nezini, kas ir. Tu nezini, kas ir. Kāpēc šie divi ir vinēri? Tāpēc, ka visticamāk šis scenārijs būs, kad cilvēks teiks, ka ar mani ir kārtībā un ar pasauli ir kārtībā. Šeit cilvēks droši vien teiks, ka ar mani ir kārtībā, bet ar to pasauli kaut kas nav kārtībā. Līdz ar to būsim uzmanīgi. Un savukārt lūzers būs abi divi varianti, kuri teiks, ka ar mani kaut kas nav kārtībā. Un tad vai nu ar mani kaut kas nav kārtībā un pasauli ir laba, bet man vienalga nesanāk, jo ar mani kaut kas nav kārtībā, man viss ir labi, viss ir kārtībā, bet es vienalga jūtos slikti. Vai arī cilvēkam ir sajūta, ka ar mani nav kārtībā un ar pasauli nav kārtībā. Un tad, protams, tas scenārijs ir ļoti bīstams, jo viņš var novest pat pie tā, ka man sāk likties, ka vispār man nav vieta šai pasaulē un ka viss ir ārkārtīgi slikti. Vēlreiz uzsvēršu. Man patīk šī lieta vieniemaslu dēļ. Viņi tiešām raksturo diezgan daudz to, kas cilvēkos notiek. Bet es jums stāstu viņu šovakar nevis tāpēc, lai jūs ticētu tam kā dogmai. Bet es jums stāstu, lai jūs aizdomātos par vienu lietu. Tam nav nekāda sakara ar realitāti. Tam nav nekāda sakara ar to, kas īstenībā notiek. Runa ir par to, ka mana dzīves pozīcija automātiski disponē mani uz noteiktiem scenārijiem. Kā tieši es šo scenārijus piepildīšu, ar kādiem elementiem es tos piepildīšu, protams, būs atkarīgs no tā, ko es tālāk savā dzīvē darīšu. Runājot par šiem papildus elementiem, es tad gribu jums izstāstīt vēl vienu mazlietiņu. Viņa nebūs nemaz tik maza, bet tā palīdzēs jums saprast, kā tā mūsu pašapziņas lieta tiešām tiek ārkārtīgi ātri formēta un diezgan spēcīgi noformēta. Eriks Bernes ir slavens ar vēl vienu lietu. Viņam ir daudz tādas interesantas lietas, kur, kā jau teicu, tā vien prasās, lai uzrakstītu par viņiem kādu populāru grāmatiņu vai, teiksim, varbūt kādu lekciju nolasīt. Ja? Bet viņš ir slavens ar to, ka viņš sacīja, ka katrs no mums, mēs dzīves situācijās mēdzam rīkoties trijos atšķirīgos veidos. Vai nu mēs rīkojamies un domājam un jūtamies kā pieauguši cilvēki, kuri esam šeit un tagad un reaģējam uz to, kas ir mums apkārt. Vai arī mēs jūtamies, domājam un rīkojamies tā, kā mēs to mēdzām darīt savā agrīnā bērnībā,
Jūs zināt, visi tos gadījumus, kad cilvēks ir pieaudzis, stipri gados, bet noteiktās situācijās regresē un kļūst kā bērns, pieaugušā pozīcija vai bērna pozīcija. Vai visbeidzot, bērns saka, mēs kādreiz mēdzam mūsu dzīvē reaģēt, un tas ir ļoti bieži, tā, kā mēs esam redzējuši, reaģējam citus. Šai gadījumā vecāki, bet tie varētu būt jebkuras autoritātes, ko mēs savā dzīvē savu līdzās esam redzējuši. Tātad vai nu mēs reaģējam tādu, kādu mēs esam šobrīd, vai mēs reaģējam no kāda agrāk mums pazīstama mūsu paša emocionālā stāvokļa, vai arī mēs vienkārši nokupējam to, ko mēs esam redzējuši. Kāpēc es to stāstu? Tāpēc, ka viņš runā par ļoti interesantu lietu. Es tagad uzrakstīšu, pieņemsim, tēvs un māte. Tā būs tāda baigā schēma, pēc kuras mēs varam analizēt ļoti daudzas lietas mūsu dzīvē. Starp citu, bērns ir raksturīgs ar to, ka viņš vispār analizē, kādā veidā notiek mijiedarbības starp šiem te trim līmeņiem mūsos. Un te būšu es, protams, ar lieliem burtiem. Un uzzīmēšu arī sevī šos trīs, kā viņš to sauc, ego stāvokļus, tātad šos trīs veidus, kā es funkcionēju šajā pasaulē. Kāpēc es zīmēju šo schēmu? Tāpēc, ka viņš saka, ka bez scenārija mūsu vecāki, patiesībā scenāriju izvēlamies mēs, bet mūsu vecāki palīdz mums aizpildīt šo scenāriju ar detaļām. Un kā tas notiek? Tas notiek trijos līmeņos. Nu, visvienkāršākais līmenis ir, ko mēs parasti apzināmies labi un par ko mums viss ir skaidrs. Vecāki, gan tēvs, gan māte, nu, respektīvi, tur varētu būt arī citi vecmāmiņas un citi pieaugušie un tā tālāk. Viņi mēdz mums iespaidot kā pieauguši cilvēki. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, mēs no viņiem mācamies. Tas ir, teiksim, jautājums par to, ka viņi ir mūsu piemērs vai modelis vai paraugs, kā mēs skatāmies, kā dzīvot vajadzētu un kā vajadzētu reaģēt uz situācijām. Mēs visi esam to mācījušies no viņiem. Bet interesantā kārtā tā saskaņā ar bērni ir tikai ļoti neliela daļa no tā, kas mums ir jāņem vērā. Tātad mēs esam kaut ko iemācījušies no mūsu vecākiem, no mums apkārt esošiem cilvēkiem. Bet viņš runā par diviem vēl citiem līmeņiem. Par to, kā mēs tiekam iespaidoti pirms vārdiem un pāri vārdiem, tādā bezvārdu vai pirmsvārdu līmenī. Un to viņš apzīmē kā iespaidus, ka kontakts ar apkārt esošajiem rada iespaidu uz mani. Iespaidu un priekšstatu par to, kas es esmu. Tāpēc vecāks ir man ne tikai piemērs un modelis. Viņa klātbūtne kaut ko man būtisku pasaka par to, kas es esmu. Rada iespaidu par to, kas es esmu. Es esmu kādreiz pieminējis citu tādu slavenu teologu James Allison, kuram ir tāds ļoti skaists izteiksmes formāts. Viņš saka, mēs skatāmies uz sevi caur citu cilvēku acīm. Viņam tāda skaista frāze, man tas ļoti patīk. Un tā doma viņam ir tāda, ka tad, kad bērns kaut vai nezinu vēl šūpulītī bez mazai guļ, viena no pirmajām lietām, ko viņš redz, ir dzīves cilvēks, tās ir acis, kas uz viņu skatās. Un šīs acis var skatīties uz tevi ļoti dažādi. Tur var būt prieks par to, ka tu esi. Tur var būt dziļas bailes par to, ka tu esi. Un neviens nezin, ko ar tevi darīt. Tajās acīs var būt nemiers, tajās acīs var būt nepatika par to, ka tu kādu jau reiz raudi. Un dīvainā kārtā mēs to atpazīstam. Mūsu automātiskie smadziņu procesi, akal mēs esam mūdienās, esam gudri, kā tas viss tur notiek, to atpazīst, draugi. Un tas nozīmē, ka no tā, kā citi uz mums skatās, mēs izdaram spriedumu par to, kas mēs esam. Un šie iespaidi ir kaut kas vēl pavisam cits nekā uzvedības modeļi. Un, klāt pie tā, mēs tiekam mācīti. Un tagad jānošķir. Šis piemērs un modelis runā par to, ka es
vienkārši redzu, kā man apkārt esošie cilvēki risina situācijas. Un es mēģinu savā dzīvē risināt tāpat, un bieži vien tikpat kļūdēni kā viņi. Nu, nevis bieži vien, bet parasti. Bet šis līmenis no vecākas uz vecāku iet, ka manī tiek ieprogrammētas, iemācītas, diezgan klišejiskas tādas atziņas un tādas prasības, kādam man ir jābūt. Un tūlīt es jums paskaidrošu, un tad jūs sapratīsiet. Tos, šo te līmeni, ja šie ir iespaidi, tad šos bērns nosauc par pret iespaidiem. Tāpēc, ka tas tiek mums mācīts, lai kaut kā kompensētu un kaut kādā veidā reaģētu uz šiem iespaidiem. Un bērna darba turpinātāji saka, ka ir 12 iespaidi. Negatīvie. Es runāju šeit, diemžēl, par negatīviem. Ja jums ir pozitīvi iespaidi, kur jums ir, ir tas iespaids, ka jūs esat mīlāmi un labi cilvēki, es pieņemu, ka tad jūs tagad to noklausīsieties un vienkārši ar līdzjūtību konstatēsiet, ka citiem nav tā veicies. Bet īstenībā viņi runā par 12 iespaidiem, kurus vecāki atstāja uz saviem bērniem. Un kāpēc es gribu jums tos nolasīt? Tāpēc, ka tiem nav nekāda sakara ar realitāti. Bet tam ir sakars ar to, kā bērns nolasa. Un atkal ļoti agrīnā vecumā, kā viņš nolasa, kādas ir acis, kas uz mani skatās. Un ko es varu secināt par sevi no šīm acīm. 12 negatīvas lietas, kas mēdz mūsos būt ieliktas. Vienkārši iziesim cauri. Tas pirmais negatīvais iespaids ir izsakams, tas viss būs ar tādu ne, ar tādu negāciju. Un tas pirmais un traģiskākais iespaids ir, kas saka, neesi vai netraucē. Tās ir visas tās situācijas, kur bērns intuitīvi jūt, ka viņš ir apgrūtinājums saviem vecākiem. Šie vecāki var smaidīt, viņi var viņam teikt visādas labas lietas un tā tālāk. Bet, jūs saprotat, netveramos veidos tas bērns saprot, es esmu lieks. Un patiesībā visi būtu laimīgi, ja manis būtu mazāk. Traģisks iespaids. Un kāpēc es vēlreiz gribu pasītrot? Neviens to nedara apzināti. Nav runa par apzinātu lietu. Iet runa par to, ka, piemēram, varbūt mātē ir vienkārši depresija, kura ir pavisam citu iemeslu dēļ, tāpēc, ka tur kāds viņu ir pametis tajā brīdī, kad vairāk viņai vajadzēja atbalstu. Tur varbūt pilnīgi ar bērniem nesaistīti iemesli, kā dēļ varbūt viņa tā attiecās, bet bērns to tā nolasa. Tava klātbūtne ir apgrūtinoša. Neesi, esi mazāk. Otrs iespējas. Neesi tāds, kāds tu esi. Esi cits. Ja arī ļoti raksturīga lieta. Nav tā, kad es vispār netieku pieņemts. Bet kaut kā visu laiku manī tiek radīts iespējas, ka tāds, kāds es esmu, es neesmu labs. Tas var saistīties, piemēram, ar manu dzimumu, kur kādreiz vecāki ir gribējuši, lai viņiem ir dēliņš, bet viņiem ir meitiņa vai otrādi. Un tas izpaužās, netveramos veidos. Tas var būt saistīts ar daudzām citām lietām, bet tas kopējais ir, tu esi neizdevies. Nu, ir jau labi, ka tu esi, ja, bet saprot, nu, būtu gribējies kaut ko citu. Būtu gribējies kaut kā savādāk. Un netveramos veidos tas tiek iedots bērnam. Mazliet vēlāk. Te nav runa tikai par 4 gadiem, te iet runa jau arī par vēlākiem periodiem. Bet arī samērā agrīni ir vēl viens iespaids, kas saka, neesi bērns. Ļoti interesanti moments. Proti ir vecāki, kuriem traucē tas, ka bērns ir bērns. Viņi spiež viņu būt pieauguši. Viņi spiež viņu rūpēties pašam par sevi, par savām emocijām it īpaši. Un ļoti daudzos gadījumos cilvēki izaug ar tādu sajūtu, ka
pārējiem vai grupas, bet es esmu liels, es nedrīkst būt mazs, es nedrīkst būt bērns, es nedrīkst būt vājš, es nedrīkst būt tāds, kuram kaut ko vajag. Vai atkal ceturtais ir pretējs, nekļūsti pieaudzis. Un tie ir visi tie īpatnējie gadījumi, kad bērns konstatē, ka viņa vecāki ir priecīgi ar viņu uci darboties, bet viņiem nepatīk jebkuras viņa patstāvības un neatkarības pazīmes. Nekļūst pieaudzis. Piektā lieta, respektīvi, piedošana pie tā ceturtās, es sacītu to teikumu apmēram tā. Tu esi vērtīgs tikai tad, ja es varu ar tevi spēlēties vai tevi glābt. Ļoti interesanta lieta. Tu esi vērtīgs tikai tad, kad tu esi maziņš. Tu nedrīkst būt pieaudzis. Piektais iespējas, neesi veiksmīgs. Ļoti interesanta lieta. Ir dažkārt vecāki, kuriem nepatīk, ka viņu bērni ir kaut kādā ziņā spējīgāki par viņiem pašiem. Tas ir īpaši raksturīgi gadījumos, ja ģimene ir izjukusi. Un kaut kas tajā bērnā man atgādina no tās otras puses. Un man nepatīk tas. Tas ir ļoti īpatnēji, bet tā ir programma, kas saka, tu nedrīkst izcelties uz citu fonu. Kā tas notiek, ir, ka bērns saka, mam, tu zini, ko es uzzīmēju, tu zini, ko es izdarīju. Un viņš dabū atsitienu. Tas nav nekas. Nedari to. Jums tiem, kam tas tā nav, liekas, kā tas vispār var būt. Bet, diemžēl, tas tā mērķis būt. Sastais iespējas, nedari neko. Nedari neko, neko nedari, jo tev nekas nesanāk. Un tāpēc labāk neko nedari. Ļauj es. Un jūs saprotat, līdz zināmai robežai tas ir ļoti svarīgi, vai ne, ka vecāki bērnu vietā kaut ko izdara. Bet vienā brīdī tas ir tas trakums, ka bērns jau tā kā varētu to glāzi paņemt un izdzert, bet mēs viņam to neļaujam darīt, jo tev nesanāk. Tu jau izgāzīsi viņu. Septītā lieta – neizliecies vai neliecies sev pašam svarīgs. Proti, tavas domas un tavas sajūtas nevien neinteresē. Tas ir, ko bērns piedzīvo. Viņš tur tā kā radio skan, un vecāki viņu cītīgi ignorē. Jo tavas domas, tu jau esi tikai bērns. Tevi neviens negrib uzklausīt. Astotā lieta – necenties būt piederīgs. Kas ir ļoti interesanti? Bērns tiek nemitīgi stumts laukā no kādas kopības. Tu neesi mūsējais. Eju uz savu istabu. Eju savu istabu, mēs te tagad turpināsim, te tagad lielie cilvēki runā, eju savu istabu. Devītais punkts ir netuvojies. Un tā ir ļoti interesanta atkal un traģiska lieta, kad bērns viss ir kārtībā, līdz brīdim, kamēr bērns, piemēram, vēlās fizisku kontaktu ar kādu no vecākiem vai māti. Un tad ir brīdī, vecāki jūtās nelāgi ar šo lietu, un viņi ir gatavi viņu atraidīt. Esam ļoti uzmanīgi. Tas nozīmē, mēs dodam cilvēkam sajūtu, ka tu esi labs, bet tikai pa gabalu. Neesi pārāk tuvs. Un līdz ar to secinājums tuvība ar tevi ir nepatīkama. Tas ir, kas ir iespējas, kas atstelts tiek. Desmitais, neesi vesels un stiprs. Neviens nesaka tā saviem bērniem, protams. Bet bērns to pamana, ka tad, kad es esmu slims, mamma paliek mājās un vār man tēju un man apčubina. Tad, kad es esmu vesels, viņi vispār neredz, ka es eksistēju. Ir ļoti vienkārša lieta, kamēr es esmu slims, ir labi. Jo es būšu slimāks un biežāk slims, jo labāk. Tas ir, kas man tiek iedvests. Un visbeidzot divas pēdējās lietas – nedomā, tātad respektīvi, nu tas ir jau kopā ar to, kas te mazliet viņa bija, tavas domas ir dumjas un aplamas, tev nav taisnība, tavas spriedumi ir nepareizi, un visbeidzot 12. Punkts neļaujies sajūtām.
Un tie ir atkal visi tie mirkļi, kad vecāki paši nezin, ko darīt ar visādām emocijām. Un, piemēram, ja bērns sāk raudāt, tad viņi momentā sāk uz viņu kliekt, kāpēc tu raudi. Tāpēc, ka viņus tas iedzen stresā. Un tas nozīmē, ka bērns saprot, ka viņš nedrīkst izrādīt emocijas, viņš nedrīkst justies nekādā veidā. Viņam ir iedvests tas. Trakas lietas, niņa draugi, bet tas ir tas, kas mūsu scenārijus papildina. Brīnišķīgi papildina. Un jūs saprotat, ir iespaida, ko mums atstāja tēvs, ir iespaida, ko mums atstāja māte. Un viņi tur ļoti interesantā veidā sadarbojas. Bet kas tad ir šie pretiespaidi savukārt? Tie pretiespaidi ir tādi, nu, ka vecāki, skatoties uz savu bērnu, ļoti bieži viņi nepieņem visā pilnībā, nu, loģiski, no vienas puses. Un tad viņi dod viņiem cerību. Un šie pretiespaidi es aicinātu jūs domāt par tiem tā, ka mūsos tiek ieliktas cerības. Ka ja mēs darīsim tā, vai būsim tādi, un tu liekas pateikšu piecas galvenās lietas, kādu mēs varētu būt, ka tad tie iespaidi par mums mazināsies. Nu, tā doma ir apmēram tāda, ka nu, visā visumā tu esi neizdevies. Ja? Tu visā visumā nu, kaut kā nu, skatos uz tevi un nu, nav nekā laba. Ja? Tāda īpaša. Nu, gribētos kaut kā... Bet, mīļais, ja tu ļoti, ļoti, ļoti centīsies, nu varbūt no tevis kaut kas iznāks. Ja? Tās ir šīs cerības, ko vecāki dod. Ka ja tu darīsi to un to, nu tad no tevis kaut kas varētu iznākt. Un tad mēs varēsim kaut kā ar tevi būt kopā. Un piecas lietas, ko bērns un viņa sekotā identificē kā šos brīnišķos pret... argumentus, respektīvi, ko tad nu mums tiek sacīts, kas tad mums ir jādara, ir piecas lietas. Pirmkārt, esi perfekts. Tu nedrīkst pieļaut kļūdas. Ja tu nepieļausi kļūdas, tad viss ok. Ja? Tiklīdz tu pieļauj kļūdas, tā viss saprot atkal. Un nāk atpakaļ tas, tu neko nevari, tu neko nedari un vispār, ko tu staigi apkārt. Otrā lieta, esi stiprs. Proti, neizrādi emocijas. Tev jābūt stipram. Tad vēl kaut kā tev var paciest. Trešā lieta, esi centīgs. Vai esi strādīgs. Un tā ir ļoti interesanta lieta. Tev ir jānopelna. Tā mīlestība. Respektīvi, visā visumā tu nedrīkst man tuvoties. Bet, nu, ja tu šodien sakārtos savu istabu un nomazgās muti pats, un tad mēs pasēdēsim kopā. Ceturtā lieta – esi piekāpīgs. Ja tu tik daudz nerunātu pretī visu laiku, būtu daudz labāk. Un cilvēkam tiek iemācīts, ka viņa dzīvē vislabākais veids, kā viņš var justies laimīgs un kā viņš var kompensēt to, ka viņš nedrīkst būt un ka viņam vispār nav vietas un viņš ir tik šausmīgi nepilnīgs, ir, ka viņš vismaz mēģina izdabāt citiem. Esi piekāpīgs, dari to, ko citi saka. Un visi tie, kam ir problēmas ar pašapziņu, ļoti labi pazīst šo brīnišķo pretiespaidu. Un visbeidzot piektā lieta – esi veikls. Respektīvi, nu, ja tu tā ātri, tad var. Un ļoti daudziem cilvēkiem ir tā sajūta, ka viņiem ir ātri kaut kas jāpaņem, jo tu lītās tā iespēja paies garām un tā. Un visā visumā tu nedrīkst nekur iet, bet, nu, ja tu tā ļoti ātri to izdarīsi, tad tu drīkst iet. Jo, nu, tā lai tevi nejūt, tu tā izskrien cauri, vai ne? Ātri. Un netraucē man. Tad ir kārtībā. Nu, redziet, un no šīm lietām mēs rakstam scenārijus vēlreiz. Mēs vērojam vecākus, kā viņi uzvedās, kā pieauguši cilvēki, un mēs viņus kopējam, un mums ir gatavs lietas. Bet viņi rada mums iespaidus par mums. Šie iespaidi vēlreiz atkārtošu. Ir maķenīt apzinātāki nekā dzīves pozīcija. Dzīves pozīcija var rasties, kā jau teicu, gandrīz bez maz vai
gadījuma rezultātā, bet nu arī jau nē, bet nu labi. Bet iespaidi ir diezgan apzināta lieta, jo tā ir ilgstoša komunikācijas lieta. Un savukārt pretiespaidi ir tas, kas tiek signalizēts arī bieži vien pat bez vārdiem, bet kādreiz arī ar vārdiem, kā pamācības. Un tāpēc, mīļie draugi, jums ir jāsaprot viena lieta, nu tā tikai aizsteidzoties priekšā. Piemēram, ja cilvēks ir perfekcionists, un viņš atnāk un viņš jums saka, ka mana problēma ir tā, ka man visu vajag izdarīt perfekti. Un ja es neizdaru perfekti, es jūtos drausmīgi slikti. Tad, ja jūs nezinat bērnas teoriju un neesat vispār apkalti, tad ko jūs sāksiet darīt ir, jūs mācīsiet viņu, ka nevajag būt perfektam. Vai ne? Jūs viņu mācīsiet, nu, beidz pārdzīvot, un taču viss ir labi, un tā tālāk, un tā joprojām. Bet tādā brīdī jūs nesaprotat, ka viņa perfekcionisms jau nav vienkārši perfekcionisms. Tas perfekcionisms mēģina kompensēt kaut ko no šiem dziļajiem iespaidiem, no šiem dziļajām pārliecībām par sevi, kas cilvēkā ir veidojušās. Un tāpēc, ja jūs viņam pateiksiet, ka tev nevajag būt perfektam un neesi perfekts, un nedod Dievs, viņš vēl sāks mēģināt to darīt vienkārši brutālā veidā, viņā pamodīsies visas šīs senās bailes. Un kamēr jūs neesat aizrakušies, mēs katrs neesam aizrakušies, līdz tam, kas ir šie iespaidi, kas mūs apdraud, jo jūs saprotat, visi šie iespaidi ir apdraudoši, kas saka, ka mēs nedrīkstam būt vienā vai otrā veidā un vienā vai otrā līmenī. Šie iespaidi, mīļie draugi, ir tie, kas mūs dzen izmisumā. Un ja mēs nezinām, ko likt viņiem pretī, mēs no sava perfekcionisma, no sava darbaholisma, no savas centības, no savas emocionālās atvēsinātības vai vēsuma, nevaram tikt galā, nevaram tikt vaļā. Tāpēc, ka tas ir mūsu aizsargmehānisms. Tas ir mūsu veids, kā dzīvot par spīti tam, kādi ir iespaidi, kas mūsos ir atstāti. Nu, lūk, un šis ir viens veids, kā mēs varam paskatīties uz jautājumu par to, kā mūsu izpratni par sevi veidojas. Mani vecāki slēptā formātā, nu ne vecāki, man apkārt esoši cilvēki, slēptā formātā dod man signālus, kas es esmu, un slēptā formātā dod man signālus, kā es varu to kompensēt. Un, ja mēs runājam par mūsu izjūtu attiecībā par sevi, es atļaujos sacīt, ka šī ļoti vienkāršotā bērna schēma var ļoti daudz ko mums atklāt. Attiecībā par to, kas tur mūsos notiek. Protams, ka šajā brīdī jebkurš loģisks cilvēks vēlreiz pārjautās lielo jautājumu. Viņš teiks tā, bet ja tas viss ir tik traki, un starp citu vēl piedošanu. Lai tu saprastu cilvēku, tev vajadzētu zīmēt šo schēmu vēl plašāk. Tātad, nu, lūk, tēvs un māte, piemēram. Katrs dod savus iespaidus, un katrs dod vēl savus pretiespaidus. Un tā ir ļoti interesanta dīvaina karta, draugi. Ļoti interesanta dīvaina karta. Padomājiet, es jūs ļoti, ļoti aicinu, ja jūs gribat mazlietiņu pārvērst šo procesu, kam mēs ejam cauri patiešām semināru. Tā būtu viena no lietām, ko es jums teiktu. Jums ir 12 lietu saraksts. Padomājiet, kādu iespaidu jums atstāja viens, otrs vai trešais cilvēks, kas jums bija līdzās. Jūs atpazīsiet kaut kādas lietas. Jūs atpazīsiet. Mazliet viņi vienkārši padomājot par situācijām. Jūs atpazīsiet kaut kādas lietas, un tas būs ļoti interesanti. Redzēt, kā tas krustojās. Un kādas ir bijušas versijas savukārt no šiem cilvēkiem. Kā ir jākompensē šī tava nepilnība? Kādā veidā tas ir jārisina? Un jūs atklāsiet brīnišķīgu savas psihikas karti. Ļoti vienkāršā veidā ļoti daudz interesantas atziņas būsiet. Nu jā, bet es gribēju teikt, ka loģiskais cilvēciskais jautājums ir, ja tas ir tā, līdz 4 gada vecumā mēs esam uzrakstījuši scenāriju, balstoties savā dzīves pozīcijā, esam to papildinājuši vēl ar šiem diezgan drausmīgajiem iespaidiem, negatīviem. Protams, ir arī pozitīvi iespaidi. Es viņus vienkārši nepieminu. Bet, protams, ir arī pozitīvi iespaidi. Es negribu to tā sacīt. Bet, nu, pozitīvais dievam jums netraucē pārāk, nu, tā var būt. Bet šie traucē, un tāpēc tos ir labi zināt.
Ja vecāki mums ir atstājuši šos iespaidus un devuši šīs te komandas vai šīs lielās programmas, kā tad mums ir jārīkojas, jautājums, ko mēs varam darīt ar šo scenāriju? Gandrīz visos gadījumos, kad par šo mēs sākam runāt, vienmēr ir tas jautājums, vai scenāriju var pārrakstīt, vai var mainīt pozīciju, vai var un ko var ar šo visu iesākt. Un šeit es gribētu jums sacīt, ka Eriks Bernds par to domāja ļoti interesanti. Pirmkārt, viņš domāja, ka katrs cilvēks var tapt dziedināts. Vēlāk viņam tieši to pārmet. Kaut kas traks. Kā tu var iedomāties, ka katrs var tikt dziedināts? Nu, tādā ziņā, vai ne? Tas tāda panacēja bez mazai. Bet otra lieta, ko Bernds arī teiktu, scenāriju pārrakstīt nevar. Ieklausieties manī ļoti rūpīgi. Scenāriju pārrakstīt. Viņi izpratnē nevar. Ko var izdarīt? Var atkāpties no šī scenārija. Jūs savodat, jūs smējaties, bet tā ir milzīga starpība. Tā ir milzīga starpība. Nemēģini tagad pārrakstīt šo scenāriju. Nav instrumenti. Nezinu, tev tur var iestāstīt, ka tu esi viņu pārrakstījis. Bet attiecīgā brīdī pamodīsies visas vecās schēmas. Bet tas, ko tu var darīt, ir saprast, ka tas ir scenārijs. Saprast, ka tas ir tas, ka tev ir teksts priekšā. Un tad, kad to, ko tu dari, ir, ka tu tās lugas vidū, kārtējā cēlienā, kur pēc visas tiesas un taisnības šim cēlienam vajadzēja beigties ar kārtējo scēnu, kura jau vārdiski ir uzrakstīta priekšā, un trīs dienas jau ir zināms, kas notiks tālāk, ka tu vari no šīs sēmas atkāpties. Un tas instruments, ar ko no tu viņas, no viņas atkāpies, ir atrodams šeit pašā centrā. Proti, tas ir tas brīnums, ko Dievs, nu tagad es teikšu, bērns tā neteikt varbūt, bet es teikšu, ko Dievs mums ir devis. Un proti, šis brīnums ir tas, ka neskatoties uz visiem šīm te programmām, kas mūsu galvā ir, Ja vien mums nav kaut kāda pavisam liela problēma, mēs visi esam cilvēki, kas esam spējīgi apzināties sevi, mēs esam spējīgi mācīties, un mēs esam spējīgi vingrināt savu spēju būt šeit un tagad, un dzīvot šajā mirklī, kurā mēs esam. Pie tā mēs vēl atgriezīsimies rīt, kad runāsim par to, ko mēs varam darīt ar šīm te sagrautajām pašapziņām, ar šiem gatavajiem priekšstatiem, kas es esmu, kas es drīkstu būt, kas es nedrīkstu būt, vai es esmu vērtīgs, vai es neesmu vērtīgs, un kas man ir jādara, lai es būtu vērtīgs, un kā man ir jārīkojas. Par to mēs vēl runāsim piekdien, bet šodien gribu vēl pabeigt šo stāstu par mūsu bērnību un par to, no kurienes mēs nākam. Pabeigt gribu viņu ar to, Ja mēs gribētu izdarīt secinājumus no visu tā, ko es teicu, un jūs varat par to lasīt daudz un dikti vēl papildus. Un mēs gribētu uzdot sev jautājumu, ko tad mums darīt, kā tad mums audzināt savus bērnus, vai kā tad būtu bijis pareizi, vai kas tad ir tas pareizais variants. Te man atkal jāsaka divas lietas. Pirmkārt, ideālā varianta nav, tāpēc, kad nav iespējams, mazam bērnam saprast uzreiz visu pasauli, viņš viņu uztver ļoti situatīvi, ļoti tajā mirklī, kurā viņš ir. Līdz ar to, nu, tad jums ir jābūt pārcilvēkiem, lai jūs nekad neradītu viņam nepareizu iespaidu par to, kas viņš ir kaut kādu pavisam citiem asludēm. Bet tomēr ir divas lietas, kas izkristalizējas, kas ir vajadzīgas, lai mēs varētu attīstīties par normāliem cilvēkiem un lai mums būtu, cik tas ir iespējams normāli pašapziņa. Un es to jums atkal stāstu ne tikai nākotnes dēļ, bet es to stāstu, lai saprastu savu pagātni. Un proti, šīs divas lietas savukārt es ņemšu no cita autora, kas ir ļoti tuvu stāvošs, teiksim, idejiski, bet, protams, neatsaucās uz bērnu. Un tas ir arī autors, ko jūs esat no manis daudz dzirdējuši, Scott Speck. Viņam latviešu valodā izcilā grāmatiņa iztulkot ceļš, kuru izvēlēties. Ceļš, kur izvēlēties. Dīvainā kārtā zvaigzne ABC viņu ir izdevusi divos dažādos nosaukumos. Iepriekšējais izdevums saucās Nepazīstamais ceļš. Tā ir viena un tā pati grāmata, izdodas divos dažādos nosaukumos. Tas ir mazliet komiski, bet nu labi.
Un ceļš, kur izvēlēties. Es jums sirsnīgi iesaku izlasīt šo grāmatu, ja kāds vēl nav lasījis. Es viņu vienmēr iesaku izlasīt. Scott Specks. Piedošana zem uzrakstī. Scott Specks. Un kas ir šajā grāmatā? Viņš saka, ka, lai mēs kļūtu par normāliem cilvēkiem, mums ir vajadzīgas divas lietas. Un viņš to saka, mums ir vajadzīga žēlastība, un mums ir vajadzīga disciplīna. Žēlastība un disciplīna. Un izlasot šo grāmatu, tāda sajūta rodās, ka žēlastība plus disciplīna ir mīlestība. Tas ir kā viņš varētu paskaidrot, kas ir mīlestība. Un kas ir tā viņa doma? Tā viņa doma ir tāda, ka, lai mēs varētu būt pilnvērtīgi cilvēki, mums ir jāpiedzīvo žēlastība. Un žēlastība, vai jūs zināt, to arī tie, kas esat draudzē, daudzreiz jau bijuši un klausījušies, jūs zināt, kas ir žēlastība? Žēlastība ir nepelnīta dāvana, nepelnīta labvēlība. Un uzsvers ir uz nepelnīta labvēlība. Labvēlība, kura ir tevis paša dēļ. Vai kādreiz žēlastības devēja dēļ dota. Nevis tavu nopelnu dēļ, nevis tavu sasniegumu dēļ. Žēlastība ir dāvana. Un šajā gadījumā tas nozīmē to, ka caur tiem glāstiem ik pa brīdim bērnam līdzās varbūt šiem ļoti negatīvajiem iespaidiem, kurus mēs atstājam nevilšu savu iekšējo problēmu dēļ, tāpēc, ka mēs paši esam kā mazi bērni daudzreiz. Mums būtu jāspēj cilvēku bērnam ik pa brīdim iedot to sajūtu, ka tu esi pieņemams un mīlams un labs ar to vien, ka tu esi. Un tie ir mirkļi, kas ir žēlastības mirkļi. Un ja jūs mūsdienu pasaulē dzirdat, ka vajag mīlēt bez nosacījumiem un bērnus vajag audzināt bez nosacījumu mīlestības gaisotnē, tad tas ir žēlastības aspekts. Tā ir tiešām taisnība. Ir vienmēr jābūt tam līmenim, zem kura mēs nekad nepaējam apakšā. Respektīvi, ja tu kaut ko sasniedz, tas ir vienkārši brīnišķīgi un ārkārtīgi slavējami. Bet arī, ja tev neizdodās, arī, ja tu nesasniedz, ir tas bāziskais līmenis. Tu vienalga esi mīļš, tu vienalga esi svarīgs, tu vienalga esi vērtīgs. Bet beznosacījuma mīlestība viena pati mūs sagrauj. Vienkārši iemesla dēļ. Tāpēc, ka viņi neļauj mums attīstīties par normāliem pieaugušiem cilvēkiem. Kāpēc? Tāpēc, ka beznosacījuma mīlestība nozīmē, ka tu vari darīt vienalga ko, un reakcija, ko tu saņem no apkārtējiem cilvēkiem, ir viena un tā pati. Un tas ir ļoti neparasts un ļoti dīvains secinājums. Diemžēl vecāki mēdz to izdarīt šo kļūdu. Līdz pat tam, kad dēliņam ir jau 45 un viņš jau stipri nodzēries. Bet vienalga, lai kā viņš rīkotos, tā reakcija ir viena un tā pati. Un tas ir ļoti destruktīvi, jo tas nav, kā pasaule darbojās. Tā nav realitāte, tā nav īstenība. Īstenība ir tāda, ka, lai mūsos izveidotos pieaudzis cilvēks, ko nozīmē pieaudzis cilvēks? Pieaudzis cilvēks nozīmē to, ka es saprotu, ka no manas rīcības vai šīs rīcības trūkuma būs atkarīgi rezultāti, pie kādiem es nonākušu savā dzīvē. Jo to, kas ir pieaugušs cilvēks? Bērns, ja viņam gribas dzert, viņš atnāk un viņš saka, man gribas dzert. Un mamma ir tā, kas domā, kas viņai ir jāizdara, lai viņa tiktu pie tā dzeramā un varētu viņu iedot bērnu. Pieaudzis cilvēks saprot, no manas rīcības ir atkarīgs ļoti daudz. Bet šī lieta ir jāiemāca. Un te ir tas otrs aspekts, kas ir šī disciplīna. Un disciplīna nenozīmē disciplinēšanu. Tas vēl jau vairāk nenozīmē, ka mums ir ar rīksti jāsteigā apkārt un kādam tur jāsit. Bet disciplīna nozīmē skaidrus spēles noteikumus. Oi, un tā ir milzīga problēma.
Pirmkārt, tāpēc, ka cilvēkiem ir grūti šo spēles noteikumus vispār radīt. Otrkārt, viņiem ir ļoti grūti viņus konsekventi noturēt. Un treškārt, viņiem ir daudz vieglāk atsaukties uz beznosacījumu mīlestību un to, ka bērnam jāaug brīvā gaisotnē, jo tad viņiem nav tiem noteikumiem jākrāmējās. Un tad ir tā, ka bērns, nu nezinu, kāds varētu būt piemērs, viņš dara vienu to pašu lietu. Piemēram, viņš ēd un, nu labi, nu nav labs piemērs. nu labi, vienalga, labāk abstrakts piemērs. Es vidīju, viņš dara vienu to pašu lietu. Bet, kad mājās pārrodās tēvs vai māte, viņu reakcija uz šo lietu būs ļoti atšķirīga. Ja viņiem būs labs gastāvoklis, viņiem būs laba diena bijusi, tā reakcija būs ļoti pozitīva. Un viņi teiks, nu tas nekas. Nu tad te nokrāsoja sienu, nu nekas. Mākslinieks. Ja? Bet ja diena būs bijusi grūta, viņi teiks, ko tu? Vēl tas man tagad sienu jākrāsa. Un bērns saprot. Ka apkārt esošo cilvēku reakcija pilnīgi neatkarīga no tā, ko viņš dara. Un ja tā, tad kāpēc, lai viņš nedarītu visu laiku to, ko viņš grib? Cerot, ka citi vienalga viņu mīlēs. Jo, ja tu mani mīli, tad taču tev man ir jāmīl arī tad, ja es nedaru neko, ko tu gribi. Ne? Un ja tu mani nemīli, tad tu mani nemīlēs vienalga. Tas nav no manis atkarīgs, tas ir atkarīgs no tevis. Un tāpēc, ja kāds protestē pret to, kāds es esmu, tad tas ir tāpēc, ka viņš vienkārši ir iebīgs cilvēks. Bet tas, kurš mani mīl, tas man saprot. Es mazliet ironizēju par to, bet tā ir ļoti svarīga lieta. Līdz ar to tas galvenais jautājums, mīļie draugi, ir tikai par vienu. Kā man... dot labus un skaidrus spēles noteikumus. Jūs saprotat, labāk pat varbūt ļoti daudz spēles noteikumu, bet konsekventi ievērot. Bērnam nebūs viegli, bet ticiet man, viņš izaugs ļoti spēcīgs, jo viņš sapratīs, ka dzīve ir sarežģīta, tur ir ļoti daudz cilpas, kurās nedrīkst iekāpt, bet tās cilpas stāv vienā un tajā pašā vietā. Un ja es iziešu tai istabai cauri, tas nekas, ka tas zigu zagu tur būs ārkārtīgi sarežģīts, bet es zinu, ka viņš ir. Es iziešu cauri, es netrāpīšu tajā cilpā. Un būs labi. Bet ja cilpas mainās, tad tu sākumā mēģini, un beigās tu saproti, ka nav vērts mēģināt. Jo tu nezini. Tu nezini, kāds būs rezultāts. Un šī ir lieta, kura izšķir vēl vienu ārkārtīgi svarīgu jautājumu mūsu dzīvē, kas ir faktiski arī ļoti cieši saistīts ar šiem dzīves scenārijiem. Proti tas, ko pagājušo gadsimta jau 60. Gados, nepateikšu tagad no galvas, ja vajag vēlāk varu pasaukt, viens autors ļoti labi aprakstīja, par šo te mūsu atbildības, un kontrolas, ir tīpaši kontrolas novietojumi. Respektīvi, es jau to teicu pie tā scenārija lietas, bet vēlreiz gribu pasvītrot. Katram no mums ir jautājums, kur atrodas kontrola pār manu dzīvi. Vai viņi atrodas manī, un respektīvi ir atkarīgi no manas rīcības, jeb viņi atrodas ārpus manas, un ir atkarīgi no citu cilvēku labvēlības, vai no apstākļu sakritības. Un šo lietu nodrošina disciplīna. Disciplīna parāda, kontrole ir tevī. Disciplīnas trūkums parāda, kontrole ir apkārt esošo cilvēku garstāvoklī. Un tas iematricējās mūsos tik ārkārtīgi dziļi, ka mēs pēc tam visu savu mūžu varam dzīvot ar tādu pārliecību, ka es jau varu censties, Bet vienalga, viss beigās būs atkarīgs no tā, ko kāds cits padomās un kāds viņam būs garstāvoklis. Vai atkal otrādi, es varu saskarties ar ļoti neprognozējāmām lietām, bet zināt, ka beigu beigās es esmu tas, kas esmu atbildīgs par savu dzīvi. Un mani lēmumi, ja es pie viņiem konsekventi turēšos,
viņi mani aizvedīs līdz labām un vērtīgām lietām. Un šai ziņā es neesmu pateicis jau patiesībā neko daudz jaunu, kā vecais Coopersmiths, ja, kas bija viens no pašapziņas tādiem pētījumu celmlaužiem, kurš arī ļoti pētīja, kas tad ir priekšnosacījumi tam, lai cilvēkam būtu šāda laba izpratne par sevi. Un viņš patiesībā formulēja arī četrus principus, kas ir, manuprāt, tieši tas, ko mēs esam šeit arī apskatījuši, bet es viņus vēlreiz nosaukšu. Coopersmiths teica, ka ir vajadzīgs četras lietas. Pirmkārt, ka bērns piedzīvo to, ka viņa domas, sajūtas un visa viņa persona tiek akceptētas un pieņemtas. Ir svarīga lieta. Labs jautājums. Vai es bērnībā varēju teikt to, ko es domāju? Vai tas tika dzirdēts? Vai kāds ar to rēķinājās? Un tas ir tas, manuprāt, tas realitātes princips. Ļoti daudz bērni iemācās, ka kaut kādā veidā realitāte ir bīstami redzēt. Realitāte nav laba lieta. Realitāte, tas ir slikts princips. Es došu jums vienu piemēru. Tas nav Coopersmiths, tas ir kaut kas cits. Bet piemērs ir tāds. Iedomājieties ļoti ikdienišķu dzīves situāciju. Bērns, māte, tēvs. Kaut kādā brīdī viņi ir kopā. Un pēkšņi mazais bērniņš saka, viņš ieraudzīs mātes sejā skumjas, saka, mam, kas ir noticis? Kāpēc tu esi tik bēdīgi? Tu izties tik bēdīgi? Un māte viņam atbildi tādā mazliet viņa aizņauktā balsī. Viss ir labi. Nekas nav noticis. Viss ir kārtībā, bērniņ. Un, zinot, es nemāk pietiekam notēlot to, vai ne? Kā tas ir, ka viss ir labi. Viss ir labi. Un tanī brīdī, kad viņa tā pasaka, mēs varam viegli iedomāties vēl vienu variantu, kad tēvs tanī brīdī uzkliedz bērnam, ko tu beidz kaitināt mammu, liec mierā mammu. Ko tu viņai bāzies virsū? Rezultātā bērns sāk raudāt, un māte tanī brīdī savukārt tēvam saka, tu pasties, ko tu izdarīji. Oh, ticat man, ļoti reāla situācija. Un mazliet padomāsim, kas tur notiek. Bērns ir pareizi uztvēris mātes emocijas. Viņš redz, ka viņi ir bēdīgi. Viņš reaģē ļoti atbilstoši. Bet māte rīkojas tā, it kā šī pareizā realitātes uztver būtu apšaubām. Un iespējams, ka viņa pati priekš sevis to skaidro, ka viņas motīvs ir pasargāt bērniņu no negatīvām emocijām. Nu, vai ne, es taču neiešu tagad viņam tur kaut ko stāstīt, vai ne, ne viss ir labi. Vai varētu arī būt tā, ka viņa pati gluži vienkārši nezina, ko ar šīm savām emocijām iesākt? Viņa būtu pateikusi, jā, tev ir taisnība, mamma ir bēdīga, labi, ka tu to, vai paldies, ka tu to pamanīji. Nu, labi, tā neviens nesaka, bet nu idejas. Ja viņa būtu paslavējusi, ka tu pareizi redzi, viņa būtu apstiprinājusi, ka ir pareizi uzticēties savai realitātes uztverei un ir pareizi par to runāt. Bet viņa pasaka to tā, ka iznāk, ka bērns ir kļūdījies savā uztverē. Un savukārt tēvs, mēģinādams atkal pasargāt vai nu bērnu, vai visdrīzāk sajuzdamies vienkārši vainīgs, vai ne, jo šī māte droši vien ir viņa dēļ bēdīga, būsim jau godīga, vai ne, un viņš ļoti negribētu, ka viņa tur sāk tagad kaut ko skaidrot, vai ne, viņš saka, kuš, nebāzies virsū mamma, līdz viņa mierā. Un viņš rada vēl lielāku neskaidrību par situāciju. Jo viņa tagad bērns ir sabārts par to, ka viņš redzēja to, kas ir. Jo kādā nozīmē viņš kaitināja māti? Ja arī mēs pieņemsim, ka māte nebija bēdīga, tad kas bija nepareizi tajā jautājumā? Bērns to nesaprot. Kāpēc viņš nevar pajautāt? Mam, vai tu esi bēdīga? Kāpēc tu esi bēdīga? Kāpēc tu nevar paskaidrot?
Un bērns sāk raudāt. Un tanī mirklī, māte, kura jau tā ir nikna uz tēvu, sāk liekt uz viņu. Kā tu esi tagad saraudinājis bērnu? Un tanī brīdī māte bērnam signalizē, ka īstenībā tēva attieks bija nepareizi. Bet jautājums ir, kāpēc no sākuma nevarēja to atbildēt. Un tā ir vide, kurā bērns dzīvo. Nekas jau tur tāds nenotiek. Neviens tur speciāli neko nekropļo, neviens neko pāri nedara. Bet fakts ir vienkārši. Redzēt lietas un runāt par lietām ir bīstami, tu nezini, kas tur notiks. Neredzēt lietas, būt aklam, ir pietiekami droši. Tā ir pirmā lieta, vai mēs esam devuši iespēju viens otram runāt. Un tas ir daudz smalkāk, vēlreiz teikšu, nekā mums pirmā brīdī liekas. Tas ir viens. Otrs ir, ka, un Kupersmits to liek kā otro punktu, ka bērns dzīvo skaidri definētās robežās, kas tiek noteiktas taisnīgi, bez apspiešanas, bet ko viņš vēl pieliek klāt, kuras ir vismaz kaut kādā līmenī iespējams pārunāt. Respektīvi, par kurām ir iespējams vienoties. Un tas arī ļoti interesanta lieta. Ideālajā gadījumā tās robežas ir pietiekami stingras, bet kaut kādā nelielā robežā vismaz par viņām ir iespējams runāt. Tas atkal ļoti attīsta bērnu personību, jo viņš saprot, ka spēles noteikumi ir jāievēro, bet principā par viņiem var runāt. Un ja tas ir tā, respektīvi, ja ir skaidri noteikumi, un bērns zina, kādi ir noteikumi, tas viņā attīst to, ko mēs vakar runājām par šo self-confidence. Šo sajūtu, ka es zinu noteikumus un es varēšu viņus ievērot. Un visbeidzot, trešā lieta, ko Kupersmits saka, nevis visbeidzot, bet trešā lieta, ko viņš saka, ir, ka bērns piedzīvo cieņu vai saņem cieņu pret viņu personu. Un tas nozīmē, ka viņa vēlmes un viņa vajadzības tiek nopietni ņemtas vērā. Un tas ir tas brīdis, kad tu saproti, ka tu esi vērtīgs. Pat, ja mēs nedarīsim tā, kā tu gribi, mēs runāsim par to. Mēs paskaidrosim, kāpēc. Mēs mēģināsim saprast, kāpēc. Mēs šoreiz tā nevaram izdarīt. Mēs rādīsim, ka tu esi vērtīgs. Un tas ir tas, ko mēs vakar runājām, šī te pašvērtības sajūta. Šī sajūta, ka manas vēlmes ir uzmanības vērtas. Ka man par viņām ir jārunā, ka kādam viņas interesē. Nu, un Kupersmits nobeidz ar to, ka ceturtais punkts vecākiem pašiem jābūt ar pašapziņu apveltītiem. Bet, nu, jūs jau pasmaidījāt, tāpēc, ka tiešām tas nozīmē pateikt to pašu, kas pirmajos trīs punktos. Jo viņš saka, tikai, ja tu pats pret sevi gribētu tā attiekties, tikai tad jau tu vari attiekties ar cieņu un ar mīlestību pret otru cilvēku. Nu, tas ir tā interesanti un traki. Un līdz ar to mēs nonākam pie aburtā loka, kas jau tika iezīmēts vakar. Proti, cilvēki bez pašapziņas grauj pašapziņu citos, cilvēki bez robežām neļauj saprast, kā var vispār dzīvot citiem, ko darīt. Un par to tad piekdien, tas ir viens, bet otrs. Mēs mazliet iezīmējām to iespējamo ceļu, kas starp citu ir droši vien arī vienīgais iespējamais. Proti, ka tad, kad tie 4 gadi ir pienākuši, tas scenārijs ir uzrakstīts, un tad kādu laiku mēs vienkārši ejam pa ceļu. Mēs vienkārši ejam pa ceļu. Un tad kādā brīdī mūsos pamostās apziņa, kas saka, es gribu, lai ir citādi. Bet tā pa īstam. Es gribu saprast, kas notiek. Un te nu Bībeles tēli mums ir ārkārtīgi palīdzoši, bet nu tiešām šovakar varbūt vairāk tajos neiesim iekšā, ļoti palīdzoši tajā. Kā notiek šī te izskaidrošanās un kā no vienas puses tā tas scenārijs nāk līdz pat mūža galam. Līdz pat mūža galam. Viņš ik pa brīdim uzpeld. Un kā atkal un atkal mums ir jāmācās ielikt viens jauns pamats. Un tas jaunais pamats ir nevis tajā, ko mūsu vecāki, kādus iespaidus un pret iespaidus viņi mūsos ieraksta. Nevis tajā, kādus secinājumus par dzīvi mēs izdarām 4 gadu vecumā, kad mēs pasauli vispār vēl nepazīstam, bet tas ir jautājums par to, kāda šī pasaule sāk izskatīties tad, kad mēs ieraugam sev līdzās
kādu, kas mūs aicina vienā jaunā ceļā. Labi, bet šajā brīdī gribētu pielikt punktu un dot atkal iespēju mums parādīties kādiem jautājumiem, komentāriem un piebildēm un iebildēm. Vai es jums apsolu, ka piekdien es vēl dažas lietas pastāstīšu, jo šis ir tikai psiholoģiskais līmenis. Vēl, piemēram, jums tāds liels atklājums, bet ļoti vienkāršs atklājums ir, ka pašapziņa ļoti cieši saistīta ar mūsu pašsajūtu savukārt. Pašsajūtu. Vai jūs neesat to ievērojuši, vai ne? Jūs labi jūtaties, tad jūs esat pašapzinīgi, un ja jūs jūtaties slikti, tad jums ir grūti noticēt tam, ka jūs kaut ko spējat un varat. Un par to mēs vēl runāsim. Bet, nu, es negribu sacīt, ka šis izsmeļ visu. Es tikai gribu teikt, ka nu, šovakar mēs paspējām tik, cik paspējām. Jautājumi, komentāri, iebildes, lūdzu. Droši. Jā. Aha. Mhm. Jā, jā, es nē. 4 gadu vecums ir diezgan voluntāra, bišķi gaisā rakstīta, bet aptuvena lieta, kura rāda, vēlreiz teikšu, uz dzīves pozīcijas un scenāriju tapšanu. Šis ir jau vēlāk mazliet. Šis ir tās detaļas. Nu, lai jūs gribat precīzāk, bērns saka tā, līdz 4 gadu vecumam uzrakstam scenāriju, līdz 7 gadu vecumam aizpildam ar detaļām, un tās ir šīs. Un tad, teiksim, no 7 līdz 15, nu, respektīvi, līdz apmēram 14-15 gadu vecumam, tanī brīdī mēs viņu uzrakstam tādā veidā, ka mēs jau sākam plānot, ko mēs gribam darīt. Konkrētīvi ieliekam iekšā. Mēs ieliekam iekšā, teiksim, nu, ko es gribētu izdarīt no tā. Un tad mēs viņu mēģinām realizēt. Bet jums ir taisnība, šis ir mazliet viņa vēlāks process. Jo, piemēram, šos pretiespaidus, no vienas puses viņi ir pirms vārdu. Viņi ir vairāk projektīvi, ja? Respektīvi, viņi vienkārši vairāk tiek pat secināti nekā sacīti. Bet tajā pašā laikā, nu, viņi arī varbūt ir... Bet šis ir visos līmeņos, gan vārdiski, gan vēl pirms tam. Tā kā tas nostiprinās, jā. Tikai, diemžēl ir tas, ja tev tā pozīcija būs negatīva, tad visi šie iespaidi tiks ļoti dzirdēti, jā. Visi sevišķi negatīvie iespaidi tiks ļoti dzirdēti, jā. Ja, teiksim, tā pozīcija būs izveidojusies labāk, tad tu varbūt arī viņus vieglāk laidīs pāri. Sausmīgi sarežģīti. Tā ir taisnība. Tā ir taisnība. Jā. Jā. Nu. Jā, tas, ko jūs raksturojāt par to istabas kārtošanu, priekš manis iedzem tā virsraksta disciplīna un robežas. Respektīvi, ka ir vajadzīga šīs robežas un disciplīna. Tas, kas ir šeit, ko es varbūt nepietiekam tādā gadījumā uzsvēru, ir, ka šie iespaidi un arī pretiespaidi, nu pretiespaidiem bišķi grūtāk, bet iespaidi vairāk vai mazāk saistās ar manu personas vērtējumu. Ja? Tā doma ir apmēram tāda, ka tie iespaidi ir tādi, ka kaut kas nav kārtībā ar mani kā personu, un tāpēc, nu, teiksim, man vajag vienā vai otrā veidā no tās savas personas kautrēties kā tādas. Tie nav nekādi nosacījumi. Tur, piemēram, nu, teiksim, mums var būt kaut kādi tur nosacījumi, es nezinu, ja? bet atceraties, nu, kādi tad bija šie tie iespaidi, ja? Tur neesi. Piemēram, nu, to jau tu nevar izpildīt tādā nozīmē. Tas tā nav disciplīnas lieta. Ja? Tā kā esiet uzmanīgi, protams, ka disciplīna ir vajadzīga, bet tā problēma ir, ka tam ir jālīdzsvarojas ar to žēlastību. Respektīvi, pieņem tevi kā personu, runāt ar tevi,
maksimāli vienmēr paturēt prātā šos divus līmeņus. Un mēģināt bērnam, cik vien tas ir agri iespējams, to, protams, skaidrot. Lai gan tas ir, protams, vārdos grūti aprakstām lieta, jo tā ir tāda, nu, dabiska, automātiska lieta. Bet es vēlreiz gribu uzsvērt. Mēs šo nerunājam tāpēc, lai izveidot ideālo pedagoģijas vai bērnu audzināšanas schēmu, un mēs šo nerunājam arī tāpēc, lai uzliktu vainu uz saviem vecākiem vai kaut kā tam līdzīgi. Mēs vienkārši šeit runājam, kāpēc pagātne mūs determinē vienā virzienā un kāpēc mums ar viņu, diemžēl, ir jācīnās. Un tas jums ir pilnīgi taisnība, ka dažkārt pilnīgi loģiskas prasības, ja viņas vienkārši bērnam tanī brīdī būs neskaidras vai viņas kaut kā, nezinu, vai ne, nezinu, netiks, ja viņas tiks izteiktas kaut kādos emocionālos stāvokļos, kas signalizēs vēl kaut ko citu, ja? Viņas arī var kļūt par vienu negatīvu iespēju. Protams. Bet tai pašā laikā, nu, tai tām robežām jābūt, jā. Tas jums ir taisnība, tur nevar izvairīties no tā. Pats es savas laimes kalēju. Nē, nu kā, nu pirmkārt jau atkal, mēs tā kā mainīt mēs varam to, ko mēs daram šobrīd, un tas ir tas, kas ir mūsu atbildība, un tas ir tas, kas ir mūsu jautājums. Tas, ko mēs nevaram mainīt, ir visticamāk kaut kādas dziļas pārliecības, kas mūsos ir. Mēs varam viņas mazināt, mēs varam viņus atvieglināt, mēs varam mācīties lēnā garā tur likt virsū kaut kādus plāksteres un tā tālāk, un diezgan. Es jau nesaku tā, ka mēs neko nevaram izdarīt. Bet es sacītu, ka tieši tā ir tā lielā gudrība, ka nemīcīties par šo lietu pārāk. Tādā nozīmē, ka es tagad izmainīšu to, kāda bija man pagātne. Nu, to es nevaru izdarīt. Vienkārši man ir svarīgi to zināt, man ir svarīgi to saprast. Un tieši tad, kad es to zinu un saprotu, es varbūt mazinās mani trauksmi un es varu kaut kādas lietas palaist vaļā un dzīvot šeit un tagad. Par to, kā tas pats sev laimes kalējas, nu tam ir tur vairākas problēmas ar to teicēnu, ja? Tā kā, nu tur varbūt neiesim iekšā, bet zinām taisnība, protams, ir, ja? ka vajag jau mēģināt savu laimi kalt. Ja? Bet vienalga izēja materiālu vajag un laktu vajag un tā tālāk. Tā kā tas nav tik vienkārši. Varbūt vēl kaut kas. Jā, bērns, pieaugušais un vecāks. Bērns, pieaugušais un vecāks, trīs ego stāvokļi saskaņā ar bērnu teoriju. Un, teiksim, viņa slavenākais pienesums ir transakcija analīze. Un transakcija analīze runā par to, ka tad, kad mēs komunicējam savā starpā, mēs visu laiku staigājam par šiem līmeņiem. Un parasti, diemžēl, mēs nemākam komunicēt kā pieauguši cilvēki. Mēs vai nu atražojam automātiskas schēmas no saviem vecākiem vai regresējam un uzvedamies bērnišķīgi. Bet nu tajā es negribēju iet iekšā, tā ir bišķi cita tēma. Jā, bet nu tie ir trīs līmeņi. Darba holisms kā tāds, ja viņš obligāti sakņojas. Viņš obligāti sakņojas. Viņš vienkārši nevar būt tāds. Nē. Es saprotu jūs. Nē. Bet paldies par jautājumu. Cik jūs man konkrēti pajautājāt, tik es konkrēti atbildu. Nē. Jā, nē, nu kā, nu tas tāpat tās kā jebkura atkarība, vai ne, es domāju, viņa vienmēr ir emocionāla rakstura problēma. Un līdz ar to tas nozīmē, ka tā uzvedība visu laiku kaut ko kompensē. Nu, tas ir tā. Darba holisms arī, protams, nu, ko jūs saucat par to? Ja? Piemēram, ka mēs palasam tur daudz izcilu cilvēku dzīves stāstus, ja? Nu, tur, protams, nu, varētu teikt baigie darba holiķi. Ja? Nu, ziniet, tas jau ir tā ļoti nosacīti. Ir cilvēki, kuriem ir ļoti augsts enerģijas līmenis, viņi ļoti daudz visu kaut ko paspēj izdarīt, vai ne? Un varbūt tas nav kompensācija. Ja? Bet tad vēl nevajag saukt par darba holismu, jo darba holisms pēc definīcijas nozīmē to, ka tu esi atkarīgs no sava darba, respektīvi, ka tu kaut kādā veidā ar to kompensē. Tu mēģini sev un citiem pierādīt, ka tu drīksti būt šajā pasaulē tad, ja tev ir tas un tas. Ja viņš ļoti, ļoti šausmīgi patīk, tad varbūt tā nav, bet
bet uzmanieties, kāpēc viņš tik ļoti šausmīgi patīk, ja? Un kas tur viss apakšā ir? Jā, droši. Aha. Mhm. Jā, nu, jā. Ko tu kompensē, no kā tu bēdz, un es domāju, ka tas ir tiešām vēlreiz atkarīgi visās atkarībās, ja? Jo, nu, tu tieši tā, tu mēģini kaut kādā veidā kaut kādas lietas risināt, un tā. Nē, strādīgiem vajag būt, es neaicinu slinkumu. Ja darbaholis un pretstats ir slinkums, tad mums vienkārši ir terminoloģijas problēma. Jā. Nu, nu. Jā, nē, es patiešām domāju, draugi, ka es domāju, ka šī ir tēma, kur tikai ļoti neprātīgs cilvēks varētu uzskatīt, ka tā ir atrisināma ar lekciju palīdzību un tā. Lekcijas dod, manuprāt, ļoti svarīgu lietu. Viņas mums palīdz saprast, ka ir ok. Viņas palīdz saprast, ka kāpēc mēs esam tādi, kādi mēs esam. Un viņas palīdz mums saprast, ka tam ir maz sakara ar kaut kādu objektīvu vērtējumu par to, ka mēs tiešām esam tādi vai šādi. Vai ka mēs varam būt tikai tādi, kādi mums liekas, ka mēs varam būt. Bet jums ir absolūta taisnība, ka piemēram, nu, cilvēkam, kurš ir intensīvi domājis, ka ar viņu kaut kas nav kārtībā. Un intensīvi, teiksim, nu, mācījies visu realitāti šādi redzēt, viņam ir vajadzīgs nevis informācija, bet treniņš, lai viņš varētu mācīties to darīt savādāk. Tā kā jums ir pilnīga taisnība, un es jums absolūti piekrītu, ka, ja būtu tāda interese, mums droši vien būtu jāaicina talkā citi speciālisti, psihologi, psihoterapeiti, kas varētu mums ļoti palīdzēt, izveidot kaut kādas grupas un strādāt ar šo lietu. Es domāju, ka tas ir tā vērts, jo tā ir viena no lietām, kas ļoti būtiski ietekmē mūsu dzīves kvalitāti. Ļoti, ļoti būtiski. Un tāpēc tas ir tā vērts, un es nebūtu neuzstājos kā eksperts tādā nozīmē, ka es varētu to treninga procesu veikt, bet es vienkārši varu pastāstīt, ka tas ir ļoti svarīgi. Un pastāstīt to, ka mums kā kristīgiem cilvēkiem, lai cik tas neliktos dīvaini, mums ir bišķi jāattaisnojās, ka arī priekš mums tas ir svarīgi, un ka kristietim būtu nenozīmē būt nomāktam vai kaut kādā veidā tur savu grēku sēstam, bet tas nozīmē būt cilvēkam, kurš maksimāli realistiski tver realitāti un saprot, ka, protams, es nevaru visu un es nevaru pārlikt pāri savai galvai, daži var, bet nu, tas tā, augstlietsē, es domāju, bet tā citādi es nevaru to izdarīt. Un līdz ar to man ir jāpieņem šīs robežas. Tā kā, bet es jums piekrītu, jā. Tas ir darbs, tas ir tāds ilgstošs darbs. Tā ir šī līdzsvara izjūta, ja? Man vienmēr tas velosipēds prātā, ja? Tu vari uzrakstīt grāmatu, kā darbojas ritenis un kā viņi jābrauc, kā jāgroz stūri un tā tālāk, un autobusiem kā jābrauc garām. Bet to izjūtu, tā ir tāda ļoti grūta aprakstāma lieta. Un tāpēc, nu, jā, tas, ko mēs šeit daram, ir, mēs runājam par to lietu. Un tai pašā laikā, draugi, man, piemēram, nu, vienalga, kā mēs vērtētu Eriku Berni, un ir tūkstots vēl citas teorijas un tā tālāk. Kas man ļoti palīdz ir, man, piemēram, palīdz, nu, tādā labā nozīmē nodistancēties no šī savu scenāriju.
tas, ka es saprotu, kas notiek. Tāpēc, nu, teiksim tā, ja es piedalos lugā, un man ir pilnīga pārliecība, ka tā ir realitāte, kas tur notiek, tā ir viena lieta. Bet tajā brīdī, kad es pēkšņi saprotu, ka te katrs spēlē savas lomas, vismaz man tas ir ļoti atbrīvojoši. Es pēkšņi saprotu, pagaidi, bet ja tas tiešām tā ir, tad man te pavarās kaut kāda manevra iespēja. Un tajā brīdī es sāku lietas uztvert mazliet savādāk. Nu, vēl 10 minūtes, vēl kādiem pāris jautājumiem laiks. Jā, bet pirmkārt, es sacītu sekojošu divas lietas. Cilvēki, kas iet pie psihoterapeitiem, ir uzvarējuši vienu no būtiskākajām cīņām. Un proti viņi ir sapratuši, ka ir problēma un ka viņi grib viņu risināt. Un viņi ir sapratuši, ka viņiem ir jāaicina vēl kāds palīgā, tādā nozīmē, ka viņiem ir vajadzīgs tas ārējais spogulis vismaz vai kāds padomdevējs, kas var viņiem palīdzēt. Jums ir pilnīgi taisnība, ka tas negarantē kaut kādus tur rezultātus. Sevišķi, ja mums ir kaut kādas milzīgas ekspektācijas par to, kas nu tagad būs. Bet es ļoti, ļoti gan arī apšaubītu to, vai tiešām cilvēks divus gadus gājis pie terapeita, nu pilnīgi nekas viņā nav mainījies. Varētu būt subjektīvi tāda sajūta. Bet ticat man, ka tas vienmēr atstāja, nu es nezinu, labi, vienmēr, nu nevaru komentēt 100% vienmēr, bet tā doma ir tāda, ka es domāju, ka tas cilvēkam ir ļoti veselīgi. Pat, ja tas terapeits ir diezgan šķērsām, tas vien, ka man ir iespēja runāt par lietām, kas man ir, un mēģināt viņus saprast. Ir ārkārtīgi svarīgi. Un tāpēc es domāju, ka tas ir tomēr tā vērts, un tā ir viena no labākajām investīcijām. Es negribu reklamēt tagad tur tieši vai neviena vai otra nozara, bet es gribu sacīt, ka tā ir laba investīcija. Tā tomēr ir laba investīcija. Jo kāpēc? Tāpēc, ka, redziet, visās mūsu dabiskajās cilvēciskajās attiecībās mēs esam emocionāli saistīti. Un tas terapeits, kurš tur saņem naudu, no vienas puses tas ir traki, ka viņš it kā saņem to naudu, vai ne? Mums tā kā nu, jāmaksā par to, ka mēs varam kādu runāt. Bet no otras puses tas ir ļoti labi. Kāpēc? Tāpēc, ka tas palīdz mums saprast, ka tas ir tomēr cilvēks, kurš šeit ir ne tāpēc, ka viņš ir emocionāli iesaistīts, bet viņš ir tāpēc, viņš grib mums palīdzēt. Un šāds tas skats no malas var būt ļoti, ļoti palīdzošs. Bet neviens terapeits neko nevar izdarīt. Tur jums ir pilnīgi taisnība. Mēs varam izdarīt. Mēs varam izmantot to iespēju. Un vēl viena lieta, arī terapija neizmainīs scenāriju. Tas man patīk pie bērnas. Tu nevari izmainīt savu vēsturi. Tu vari viņu labāk apzināties, un tu vari pamainīt mazliet viņu savā attieksmi pret to. Un veidu, kā tu ar šo vēsturi sadzīvo. Bet, jā, zinām, taisnība jums ir, ka, jā, kādi būs tie rezultāti, un pats galvenais, kāda subjektīva būs tā pieredze, tas var būt ļoti atšķirīgi. Dzīves scenārijs ir mana pārliecība par to, kāda ir un būs mana dzīve, un ko es šajā dzīvē varu vai nevaru sasniegt. Tad, kad es runāju par vēsturi, es runāju par mūsu pagātni, kura tai skaitā ir palīdzējis mums šo scenāriju uzrakstīt. Jā, es vienkārši lietoju šo vārdu vēsturi, tāpēc, ka es negribu lietot vārdu attīstību vai evolūciju, tāpēc, ka tas nevienmēr tā ir. ir vienkārši notikumi. Vai tā ir attīstība? Neobligāti vienmēr. Vai tas ir progress? Nu, nebūtu nevienmēr. Tātad tā vienkārši ir vēsture. Vienkārši notiek lietas, viņas tā notiek. Viņām ir kaut kādas sekas. Viņām ir kaut kādi rezultāti mūsu dzīvē. Jā, tā kā, nu, tik daudz. Bet bija vēl kaut kas. Jā, droši. Jā. Mhm.
Jūsu, pirmkārt, jūs neko tur arī nevarat izdarīt. Nemžēl. Nopietni. Mums nevajadzētu iedzīvoties tādā, nu, tādā sajūtā, ka tagad, nu, mēs tur tagad varam kādam cilvēkam, sevi viņš jau pieaudzis daudz maz, ka mēs tagad varam kaut ko izlabot. To var tikai viņš ar savu lēmumu. Un tieši tur ir tā lieta. Nu, nē, nu labi, labi, viņi var ielikt kaut kādā, es nezinu, briesmīgā sistēmā, ja, un tur mēģināt laust, bet principā cik, tikai cilvēks pats to var mainīt. Tas, ko jūs varat darīt, ir, ka jūs varat būt labs piemērs tam, kā scenārijs tiek pārspēts. Jūs viņam būsiet visticamāk iedevusi savu dabisko scenāriju, loģiski. Un ja viņi redzēs, ka jūs varat mainīties, vai respektīvi jūs varat dzīvot par spīti šiem scenārijiem, tad tas būs labs iedvesmojošs piemērs. Un otrkārt, jūs varat to stāstīt, jūs varat to skaidrot. Bet trešā lieta, ko es gribu teikt, vai entā, nejūtaties pārāk vainīgi. Es mēģināju to uzsvērt, ka, piemēram, tad, kad iet runa par dzīves pozīcijām, atceraties, es tur stāstīju par tām monētām un teicu, ka tas, kurā kvadrātā tā čupiņa sagāzīsies, pirmā. Ka tas ir daļai atkarīgs no tā, nu jā, nu ja mēs tiešām mēs esam sistemātiski krāvuši visu laiku vienā kvadrātā, nu nebrīdnīsimies, ka viņš tur arī ir. Bet ļoti daudzos gadījumos diez vai bērns piedzims un domā, kurā kvadrantā tagad es varētu viņu ielikt, ja? Un kā tagad, ja? Nu, protams, ka nē, ja? Jūs vienkārši dzīvojat, jūs esat dzīves cilvēks. Bet kas ir tas labais? Atceraties, Eriks Bērns saka, ka bērns izdara izvēli. Un es to akcentēju un vienlaiks arī teicu, ka tas nav tā, ka viņš sēž un izvēlās. Bet tā ir viņa izvēle. Un, teiksim, no tāda reliģiskā viedokļa, no tāda ticības viedokļa, es jums teiktu tā, ka katram cilvēku bērnam šajā pasaulē ir savs liktenis un savs ceļš. Nopietni. Un tāpēc jūs varat viņu ietīt baltā audumā un vatē. Un viņš var izdarīt savas izvēles. Es saprotu domu. Nenovērtējiet pa zemu to, ka jūs nevarat ietekmēt. Arī, kaut arī tas bērns ir maziņš, ja? Kaut arī viņš it kā ir ļoti kontrolējams, ļoti vadāms, ļoti, ļoti atvērts, mīksts māls, vēl nav sakaltas, vēl katrs iespiediens tur paliek uz mužīgiem laikiem. Neskatoties uz to, jau no sākta gala ir lietas, kuras jūs nevarat noteikt. Ja? Un tāpēc, nu, tā nedzīvojiet ar pārāk lielu vainas sajūtu. Ideālas audzināšanas nav. Jebkurš bērns, kas izaug, vienmēr zinās, ko vecāki ir izdarījuši nepareizi, vai ne? Būsiet stingri bijuši, būsiet stingri bijuši. Būsiet pārāk vaļīgi bijuši, arī nav labi. Un tā tālāk. Ja? Nav. Vienmēr bērns, ja gribēs, viņš pateiks, nu, ot, man ir slikti tāpēc kā. Ja? Tā kā tādā ziņā nebēdājieties par to un saprotiet, nu, ka mēs visi ejam tam cauri. Tāpēc es vakar teicu 100%, ja mēs visi ejam tam cauri. Mums visiem ir šie dabiskie scenāriji un tad mēs klājam tam kaut kam virsū. Pie tam rēķināties, ka tie, kuriem ir, teiksim, tas it kā winner scenārijs, ja, un tur plusiņš, ja, tur jau arī nemaz tas nav tik ļoti absolūti rožaini. Tur ir arī sava veida problēmas. Tur, piemēram, tā pašapziņa bieži vien būs neadekvāta. Un ļoti bieži tas cilvēks izdarīs muļķības tikai tāpēc, ka viņam liksies, ka jūra ir līdz ceļiem. Tā kā viss ir dzīvē līdzsvarā. Un es domāju, ka, nu, Dievs visu gudri iekārtojas, respektīvi, ka līdz zināmai robežai mums tiek iedot līdz tā bagāža. Nu, ja gribat, tas ir tas iedzimtais grēks, nu, viss uz to rāda, ka mēs tajā cilvēka tapšanas procesā pa vidu, mēs gandrīz visi, vai nevis gandrīz, bet 100% visi, mēs iedzīvojamies zināmās problēmās. Un tad vienu krietnu daļu no savas dzīves, varbūt visu savu dzīvi, mēs veltiem tam, lai šīs problēmas varonīgi pārvarētu un lai mēs kļūtu par normāliem cilvēkiem, kas ir varbūt mūsu dzīves uzdevums. Tā kā, nu, es gribētu jūs tā aicināt, vienkārši būt maksimāli godīgai, patiesai, mudināt viņus apzināties to lietu, ka tas tā ir, un rādīt labu piemēru, ka to var mainīt.